Vai tas bija tukurs no vienā vārds? A, jā, mēs tomēr to izdarījām. Ko jūs tagad abi divi menti teiksiet, a? Kā vien tu to izdarīji? Nu, zini, vecīt, geto ir tāds likums. Nošai tevi vai tu nošauj citus? Redzi šo mantiņu? Es viņu dabuju un es nošauj citus. Man vajadzēja naudu, lai savam draugam samaksātu par operāciju. Atredz, ko man tas tos izdarījis? Atredz, ka viņš bija stulbs un viņš redz, ko man tas Labdien, labdien, labdien! Esiet sveicināti, dārgie skatītāji un klausītāji. Mēs esam atpakaļ jūsu ierīcēs, un kā redzi, šī ir pavisam īpaša sērija, jo mēs visi esam šeit, pirmkārt, otrkārt, mums ir video, kas nav kādu laiciņu bijis, jau kāds... Ir kādu laiciņu, kāds divas nedēļas. Jā, bet nu, tas neskaities, ne tas, ko webkamera... Īstā realitāte, īstais video. Un mums ir arī vienkārši fantastiski kolorīts, interesants. Viens no, manuprāt, interesantākajiem cilvēkiem Latvijā viesas. Esam studijā. Šobiznesa zvaigzne. Šobiznesa zvaigzne. Mr. Shows. Sandis Kiops. Sandi! Nu ko? Mīķis rokā. Prieks būt pie jums, jā. Nu, Sani, kā atbrauc? Kā patika ceļš ar 100 tonnas puikā no centa līdz šajienam? Mēs visi saskatījām. Bija normāli, bija normāli. Bija normāli? Būs tu maz vietiņas aizmugurē bija, vai ne? Jā. Nu, mazliet, bija tā mazāk, bet nu normāli, ne tā ir braukts, tā, ka atvaino, zin, jaunības gados ir braukts tā, ka nu, jā. Šitā te mašīnās. Zin, kā mēs ar Haraldu atnācām, tu jau mums gaidīji 5 minūtes, pirms tam klāt jau bija, tas ir riktīgi labi, ka tu esi tik punktuāli šoreiz, jo mēs pat tik laicīgi nebijām kā tu. Nu, es īstenībā vienmēr esmu punktuāls, jau punktuālitā tāda man tāda īpaša lieta, jā, kas nu, man nepatīk, man gaida, nepatīk, ka man jāgaida, un es domāju, ka nepatīk arī mani kādam. Tieši tā, nu, sorry, ka tev jāgaida mums divas minūtes, bet... Nē, nu, tas nekas, es domāju, kaut kā piedošu. būs safe. Jā, bet kā vispār iet, Sandi? Kā tev iet? Kas notiek tavā dzīvē šobrīd? Jā, vispirms mēs patiekam līdz tam ir, man liekas. Jāapsveic apaļā jubilejā. Nu, tagad jau, nu, ne pašlaik, bet nu šis bet, nu, gads bija, viss, bija, jā, bija. Jā, apaļa 40. Apaļa 40, pareizi, skaist. Es vēl redzēju. Jā, kas ir jauna era, un man liekas, viss vēl labākais ir priekšā. Mm. Nu, es ar tā uzskatu jau, tad, kad man bija nu, gadi cik jums, jā, godīgi sagod, es tā nevarēju iedomāties. Man liekas, pat, nu, kaut kā varbūt baidījos, domāju, ka 40 gadi, nu, atvaino kārtas būšu, moši, es vēl tāds jau atvaino večuks, jā, zinu. Jā. Bet, bet redz, nekā, jā, tagad es, nu, godīgi sakot, man arī vairāk vai mazāk, vismaz pusi vairāk ir draugu arī tādi, vēl, mēram, jūsu vecuma, jā, nu, plus mīnus tāds līdz 30, ne vecāki, jā, un kaut kā es tā... Nu, tāpēc, ka es tā domāju, man liekas vienādi, un es domāju, ka man arī būs 60, jā, Tad jūs vairs nebūsiet tas, kas man aicina no saviem podkastiem, bet būs atkal tādi kā jūs, tikai kuriem atkal būs kaut kāds 20, jā? Nu, jā. Tā kā, nu... Man liekas, ka vispār cilvēki mūsdienās tā kā, tīpā, vēlāk novecot, tīpā, piemēram, reāls redz daudz kaut kādu 25-gadīgu čovaku, nu, reāli runāt viņiem tā kā tīņiem liekas bieži vien, ja es vien pat dzīvo pie mammas un tādā garā. Jo. Man liekas, tas novecošanas process ar laiku ir tā kā nedaudz, tīpā, lēnāks palicis. Nē, nu, vienmēr prieks redzēt cilvēks, kam jaunība vienmēr sirdī ir, tas ir pats galvenais. Man nepatīk, ka cilvēki paliek tad pārlieku vienkārši tā kā nopietni, nepa ķeksi, vienkārši viņam tāds, o, es tagad esmu, ķipa, 40 gadīgs, man tagad jābūt vienkārši nopietnam, ķipa. Un tas tā kā neko pat nenozīmē īsti, vienkārši kaut kāds garlaicīgs cilvēks. Sandi, vai tu zini, ka mēs esam runājuši par tevi šajā šovā?
Jā, es tagad biju paskatījies, ja, kad jūs man pazvanījāt, jā. Es paskatījos, ka jūs kaut kāds mans tur šitos, tā, tur viesītes vai šlāgeru festivāls vai kaut ko tamlīdz, esat tur tirzājuši cauri. Jā, tā kā, mēs tev visu dzīvi izrunājām. Jā. Mums bija ļoti interesanti par to visu runāt, un mums ir liels prieks, ka mēs esam dabūjuši tevi pie mums klāt. Mm. Mēs varētu dzirdēt tavu inputu šīs epizodes laikā par tajām. Šī ir otrā fāze. Pirmā fāze bija mūsu podcastā, ka mēs apskatām šou biznesa zvaigznes, un tagad mēs ļaujam arī viņiem godīgi izteikties mūsu publikai. Jā. Un iedot tādu godīgu iespēju, man liekas, tas ir... Jā. O, Ivaram skriptiņš, Ivaram skriptiņš. man ir sagatavoti fakti. Ir jau, jā, es redzu. Tomēr ir. Sandas Kiops files, 30 lapas, viss. Bet jā, lieta, ko tu pēdējos esi iekļuvis kaut kādos preses laikrakstu virsrakstos, bija par tavu viedokļu par koronu. Es lasīju, ka tev bija ļoti spēcīgi viedokļi to. Jā, tas man liekas visvairāk ir sāpējis man šo laiku, ja. Nu tā pilnīgā, es pat nezinu, kā to nosaukt, ja tā stulbība pasaules, tā jau nav tāda mūsu, tā tad pasaules lieta un vēl vairāk man sāp, teiksim, tādu varbūt manu tautiešu tā domāšana, ja, kad viņi reāli tic to, ko viņiem raksta. Viņiem, raksta, korons ir. Cilvēks ir tāds, es kaut kā nebiju domājis, ka cilvēki var tik vienkārši ietekmēt, ja, kad kaut kur tur naukšas. Ja. Tas man ļoti sāp, jo es pasaku uzreiz, ka korona, kā tāds koronavīrus, kā mums stāsta, nav. Ja. Kā ziņā, nav tā kā, ka tas vīrus neeksistē vai vienkārši parasti panika? Tā kā, nē, vīrus jau vispār kā tāds, ja eksistē tikai parastais vīrus, kas mums vienmēr ir bijis. Ja. Viņš, teiksim, un tam parastajam vīrusam arī ļoti daudz paveidi. Viņu tur var nosaukt par koronu vai par šokolādi vai vienalga kā. Ja. par melno, jā, bet nav vispār nekādu. Mirst, kā saka, mirst. Mirst cilvēki vienmēr ir miruši no vīrusa, no masaliņām, no visa, vai ne? Un teiksim, varu pateikt arī to, vismaz tie, kas skatīsies, lai arī zina, es domāju... Visi noskatīsies. visi, es domāju, vai ne, protams, ka jūs cerams, ka esat tik populāri, vai ne? jā, tas, ka arī kā, es arī lasīju, jā, jau, ja grib kaut ko vairāk uzzināt, nelasiet Latvijas presi, jā, kaut vai lasiet kaut ko, teiksim, kaut kas tur ir angliski, Krievi arī ļoti daudz čakarē un slēp, jā, bet ir cevišķi, teiksim, ja tur kaut kad no Spānijas kaut ko pārtulko, arī tas, ka saka, man ir daži jautājuši, viņi saka, bet klausies vecīt, bet tu tak mirušie, statistika ir. Yeah. Pirmām kārtām, statistika uzzīmēt, nav problēma, es domāju, valstī. Otrām kārtām, mirušie, mirušie ir, bet nevis no korona, kā es arī lasīju, kā ārzīme presē raksta, ja, kad pilnīgi gāja, teiksim, tenī pašā Spānijā, man paziņa tur dzīvoja, un viņš labi to zina, teiksim, ja, viņam tur draudzenes slimnīcā strādā, kad cilvēki, nomirst cilvēks, viņam ir sirdi, viņš nomirst, ja. Viņam radiniekiem piedāvā, teiksim, tur par velti bēres, tur apdrošinātāji, tur pat labu summu samaksā, tikai lai viņi piekrīt, kad ir rakstīts korons. Jā, tur ir kods, kad cilvēks nomirst, neraksta, ar ko viņš nomirst. Vienkārši kods, ko tas nozīmē, mediķis zina, ko viņš nomirst. Uzliek koronas kodu un viss čau. Jā. Nē, tur ir tā statistika. Piekrist, lielākā daļa, kas tur mirst, viņiem ir bijuši kaut kādi iepriekš jau, ķipa, kaut kādas eksistējošas veselības problēmas. Un tad varbūt tas ir nogalina, nevis tikai tā korona, bet tas varbūt kaut kāds miks kopā. Vismaz no mūsu puses, cik mēs par šo esam runājuši, mums liekas, ka protams, vienmēr, kad notiek šādas situācijas mediju un varas iestādes to izmantos savām vajadzībām, bet mums liekas tomēr, ka tas ir kaut kas jauns, no kā mums tiešām ir jāuzmanas, bet tas ir tas sarežģītais, kā saprast, kā no tā uzmanīties, bet tajā pašā laikā nebūt arī tiem, kas visam tic un kaut kā pašam kritiski to izvērtēt. Jā, tev tā taisnība, jā, es esmu pilnīgi pret to, un bet vienkārši viņa nav, ja, kā tāda korona, ja, ir, ja ir vīrus, tad ir jauns vīrus paveicis, korons vispār, ja kas ir, viņš ir minēts, varbūt arī lasījāt, kaut kad jau krievu enciklopēdijās kaut kādā sen, ja, tas korona raksturo vīrusa formu, kas ir eksistē pirms tam. Forma kaut kāda, ja, bet jauns vīrus arī katru, teiksim,
gadu ir kaut kāds viņa paveic, ja, bet vienkārši tas ir, es domāju, ka šitas viss ir domāts tikai tāpēc, lai ātrāk mēs, nu, viena lieta, ja, pirmām kārtām, visiem tiem miljardieriem, ja, kuriem jau ir, ko saku, nu, tik daudz, jā, tieši tā, nu, es būtu viņu pieminējis, tu pieminēji, ja. Viņiem, nu, tā manta skāra ir tik liela, ka viņi, nu, grib vēl, ja, un viņi grib par pasauli valdīt, teiksim, nu, kaut kādu, pieņemsim, 100 cilvēki, plus mīnus valda, ja, nu, pēc tam tie mazie zaldātiņi iet, nu, tas tā un tādā rindiņā, ja. Ilimināti. Jā, un teiksim, viņi reāli valda par tevi, ja, un viņiem gribas uz mums vēl tos miljārdus, teiksim, nopilnīt vairāk. Beisters, tas ir beisters. Jā. Tad vēl otra lieta, tas ir, pieņemsim, ka viņiem to naudu vajag. Tad, nu, manam draugam, teiksim, no Spānijas, ja, un saka, viņš ļoti tanī iedziļinājies un ņemās. Mums arī bija tieši sanāk, divas sērijas atpakaļ, arī draugs no Spānijas, labākais, viņš tagad teica, ka viņiem tur ir nultā fāze un ka viņi nevar no mājas iet. Nē, tas jā, bet skatīt, viņš ļoti iedziļinājies, tanī, viņš domā arī vēl par to, nu, teiksim tā, pasaules attīrīšanu, ka mums ir tik daudz, ja, un, kad, nu, pieņemsim, tagad ir tā potēšana, ticēt man, ka būs tā otra kārta. Mm-hmm. Nu, korona kārta otrā nebūs daudz gaida, ka rudenī būs vēl tas viss. Nu, ne, cik var cilvēku čakarēt uz vienu to pašu neušķersies. Nu, vismaz pusi vairs neušķersies. Tagad jau apnika, man liekas. Apnika, nu jā, nu. Es skatāmies tagad ar mūsu influenceri arī visiem, visi tagad taisa tos hashtagus, jau cita lieta, jau visi aizmirst, gatavi iet protestēt. Tagad visi gatavi iet protestēt, tie paši cilvēki, kas nu, iepriekš. Jā. Man prieks tas, ka puse taču ne pie prāta nākus, jau, jo es atrodu, tā, ka, es vēl rakstīju par mani presē un visiem bija tā, ka es biju, nu, arī vat, tāpat kā jūs ierakstīju vienkārši to, ko es domāju, vai ne, un tad, nu, presē paņēma parādi, un tad man bija pilnīgi tā, ka, zin, man rēka nāca Face IT, zin kā, pat tiešām cilvēki, par kuriem es tā nedomāju, es domāju labākās domas par viņiem, viņi uzreiz tur tagoja valsts policija, zin, man iekšā, tipa baigās sūdība būs, ja, atvaino, vēl pagaidām nav tāds likums viņiems, ka es nevaru teikt to, ko es domāju, ja, un nekas jau nebija, ja, bet vienkārši es, nu, tik, un viņiem bija tik tāda, nu, pretreakcija, viņiem, kā tā, johaidi, nu, kā, rekur taču, man teica, rekur taču paskaties, nu, visa presa raksta, ka ir, nu, bet pagaidīja visa presa, es nezinu, nu, rakstīs, pieņemsim, nu, ka būs tūlīt karš, bet viņa nav, ticēsiet, ja? Nu, tas ir, presa ir nopirkta, tas ir skaidrs, presa vispār nav vainīga. Kā? Man liekas, viņa no augšas to visu saka. Tas, ko tu tikko pieminēji, ir tas, kas man liekas ir tā ļoti bēdīgi, ir tas, ka, nu, teiksim, šādās situācijās, man liekas, tas, ko mums būtu, nu, teiksim, ja tas ir patiešām briesmas, tad mums vajag gaidīt no valsts kaut kādu veidu, kā viņi mūs pasargā, bet tas, kas notiek, ir tas, ka valsts tā vietā to uzgrūž atbildības cilvēkiem un pasaka to, ka mums katram individuāli tas ir jādara, lai domātu par citiem, un tad izveidojas tāda kultūra, kur visi kļūst par policistiem. Un visi skatās, jā, tā, kā citu nodot, kādā ir pateikt, ko tu tur ārā dari, vai ne? Jā, nu, un tas, man liekas, ir ļoti mentāli neveselīgi, ka mēs visi viens otru vienkārši uzskatām tagad besīs kaut kādā dienā. Jā, un es pat godīgi sakot, nu, bija man, teiksim, tādi, ko es uzskatīju tiešām par tādiem, varbūt, ne labākiem draugiem, bet, nu, tādiem, nu, normāliem cilvēkiem, ja, un es saprotu, ka viņi pret mani ir tā, ja, pēc visām šitām, ko es domāju, nu, un es atkal kā cilvēku, zinās, esmu vīlēs atvainojis, es jau nenosaukšu, kas un ko, ja, bet arī tāda cilvēka personības, kas ir pazīstams. Lauris Sēniks, tur bija? Nē, viņš nav man, nav man draugs. Kā okay, es nav draugs? Nav Eidiks man draugs. Nu, bļā, sūdīgi. Bet, nu, tiešām, jā, nu, tā presa, kas raksta par tevi visādas interesantas rakstu, arī nopirkt vai tikai tāks par korona rakstu? Jo es par tevi esmu uzzinājis no presas. Tā kā es kaut kādos atceros 2000, kas bija kaut kāds 10. Gads, 11. Ķipa kaut kāds maziņš sēdēju Delfos un lasīju par tavām izdarībām. Jā, pareizi vēl ļoti maziņš bija. Jā, vēl kaut kāds. Man mamma teica, šito čalu neskaties. Tu šito čalu nelasi. Ko tev mamma tagad teiks, ka ieraudīts, ka labi šitam čalim sēdi? Labāk nerādīt mamma. Čalu neskaties. Nu, jā, mēs arī par šo esam runājuši citās epizodēs, teiksim, īpaši par Kiviču, ir tas, ka, nu, tāds iet, ka tā presa, principā, tīpaši kā Delfi izdzīvo no, nu, teiksim, šaubiznesa zvaigžņu, kādām privātajām izdarībām. Mans jautājums ir, nu, teiksim, noteikti daudz no tā, nu, tas ir jums abiem labi, vai ne? Nu, tev par kaut ko uzraksta, tas bijuši paceļ popularitāti, bet vai ir bijuši gadiem, ka tev liekas tiešām, ka viņi ir aizgājuši par tālu, ka kaut kas, kas tev liekas, ir ļoti neētiski, ka viņi ir rakstījuši vai kaut kā izdarījušies? Zini, nē, pret mani ļoti normāls ar mikrofonu vajadzētu. Es ar preses pārstāvjiem ļoti labi sadzīvoju un ir tā bijis, nu, ka mēs
kopā kaut ko vēl tieši tādu, nu, apspriežam kā, lai reitingu dabūtu augšā. Jā, jā, mēs sajūšu labu tieši apspriedām. Jā, mēs arī runājam, ka tā vajag būt, ka jūs varbūt sadarbojaties kaut ko. Nē, nē, mēs tiešām sadarbojamies ar visiem žurnālistiem ļoti labi un forši jauni. Un vairāk vai mazāk, es jau pats, teiksim, to, ko viņi raksta, nu, tur varbūt kaut ko tur tā vai tā, to uzspodrina, ja, vairāk, jā, bet plus mīnus, nu, es tā kā pats to izgudroju, vai tas tā ir reāli, vai, nu, vai es mazliet to ar tā, nu, nu, bet tas ir tādā labā nozīme, tas nav tā, ka, nu, tagad redzi, kā būtu ar to koronai, ka tur, bet tur es atkal saku, nevainu nekādā ziņā Latvijas presi vai kaut kad Igaunijas vai, piņemsim, tur Spānijas, jo, nu, tas nāk no Pasaules veselības ministrijas, ja, tur caur valdību viņam pasaka vecīt tā, mums iedalīja tur miljonus pārs, jā, nu, presē arī kaut kas no tā atlicis, protams, jā, bet jā. Nu, tā ir jārunā, cilvēkus ir kaut kā jāzombē, no kā, nu, mūsdienās ir ļoti vienkārši to darīt caur jebkuru preses, teiksim, tur signālu rādījot, nu, cevišķi jau internetu, jā, nu. Jā. Oi, šis korona prikals, man liekas, jau visiem ir zaibāli. Bet, nu, es tev saku, jā. Tagad viņš, jā. Jā, nu, tas jau ir, man jau arī godīgi sagot par to, pat vai es negribas runāt, nu galvenais, ka nu... Nē, bet pareizi pateic, pareizi pateic. Nu, bet nerunājot par to vairs politiski, kā tu pats esi šos pēdējos mēnešus pavadījis, vai... Es redzēju arī, ka tev ir viss sporta inventārs mājās, jā, sporto, jā, redzē, jā, jā. Jā, un tā kā es pēdējā laikā, nu cik, nu pēdējā laikā jau, es jau to jaunībā arī ļoti ņēmos, tad bija kaut kāds pārtraukums, ja tieši ar tur... ar atlētismu tur un cilvēju bumbas, un tad tagad, nu, kaut kādi gadi, nu, pieci es tā, nē, te jau nekādā gadījumā tā, nu, lielākais ir tā, ka, nu, labi, tur mēnesī, tur trīs treniņi, bet tāpat viņi ir, teiksim, jā. Nu, normāli ir astoņi, bet, nu, ir tā, zin, pa vasaru jau parasti ir trīs pat divi, ja, bet, nu, ir tad panīk no jauna. Jā, es ļoti priecīgs, ka es tā lēnā garā biju mājās tev sapircis visu, uztaisīs sev gan lejā sporta zāli, gan arī vienā istabā savā, un tur praktiski ir, nu, viss tā ļoti nopietni, lai es to varu, lai es šito laiku tos, nu, sanāk, divi mēnešus svaru zāli, laikam es nevarēju iet. Ir bijā kādi divi mēnešus. Divi ar pusi. Es tagad vienreiz tikai biju, tā kā, un to jau man mazliet tas nospieda tas, ka, nu, my fitness tagad eju, ja, jau kaut kādu, kāds trīs gadus, un, ka tur ir tā, ka, zin, tagad, zin, jāpierakstās iepriekš, tā kā uz procedūrā, labārš, tā, ja, jau redz, zin, kā, nu. 25 cilvēki, vai ne? Jā, 25, jau līdz, ko būs 26, tā uzreiz būs koronas klāt, un uz koronas ar šajiem septiņiem vīriem draugiem, un man vēl tas ļoti, arī tā, nu, par to, par tiem koroniem tā neloģika, ja, kā to visu spriež, teiksim, ja, piņemsim, jūs veču nevarat pēc 23, nu, tur visi klubi ciet, teiksim, nu, teiksim, veikali līdz 22, laikam pat ir, jau vakaros, cik saprot, tas korons, viņš tāds, nu, vakar cilvēks, vairāk nāks cilvēks tāds, vai, nu, vai, nu, jā, var, nu, piņemsim, vai, nu, teikt, korons, es nezinu, viņš cilvēks, vai kas viņš, jā, bet labi. Korona čuvaks, korona vīrusam vajag atrast korona sievusu un tādu, kas neļauj staigāt apkārt. Jā, viņš vairāk kaut kā aktivizējas pa tām naktīm, baigi tā interesanti. Un tad vēl man ļoti patīk tas, ka... Tas ir interesanti. Tas, ka tu padomājiet, vot, piņemsim, vot tu tagad sēdi savā valstī, nu, redzi, viss normāli, kā tas koronas tevi neķert. Nu, viņš ne, normāli, viss skaidrs. Bet līdz ko tu tiksi kaut kur, nu, piņemsim, aizbrauksi, nu, cik saprotu, pat vēl uz tagad... Polī. Uz Polī. Uz jo, vēl pagaidām nav vēl atvērta mums Polī. Tev uzreiz koronas klāt, jo pēc tam tu atbraucot iekšā, tev 14 dienas karantīnā jāsaist. Jo šausmīgi liela iespēja saslimt uzreiz Polijā. A Poļiem ir atkal otrādi. Jā. Viņš atbrauks uz Latviju. Viņš uzreiz to koronu dabūs. Bet tā, ja mēs tā visi sēžam mierīgi, teiksim, nekur nebraucam. Koronas vispār tam. Šā dzelzs loģika. Nē, nu, bet tur ir tāda patiesība tas, ka šādi vīrusi konkrēti izplatas mūsdienās, jo mums ir tik liela tā globalizācija, ka, nu, tas miljons cilvēks, teiksim, no Ķīnas brauc uz Ameriku, ir tā, ka, nu, ja tur kaut kas parādas, tad jau tas uzreiz ir Amerikā. Nu, pagātnē tā gluži nebija. Un, ja mēs, teiksim, esam visi savās valstīs, tad kaut kādam tādam vispār ceļot ir, nu, ļoti grūti. Nu, es tam nepiekrītu, bet labi, vēl es gribēju pateikt, nu, varbūt vēl pēdējo tādu frāzi, kāpēc tas koronas, ka tas ir, nu, lai ātrāk mūs dabūtu pie tā, lai izēstu naudu reālu ārā, lai visi mēs maksātu ar kartēm. Nu, vienas puses pat tas nav it kā, nu, slikti, bet, nu, viņi grib ātrāk, lai tas, nu, teiksim, piņemsim, divu gadu laikā varbūt, nu, aiziet, nekā, teiksim, pakāpeniski cilvēks tur varbūt 10 gadus ies, varbūt 20, jā. Ja? Vienkārši ātri fiksē, kā, es vienkāršāk cilvēku var iebaidīt ar to, ka viņš var nomirt vai vēl kaut ko. Un, bet mēs visu daram tā, lai to
lai tu dzīvotu, tev, lai tev forši būtu un viss, lai tev, nu, lai, nu, tas tā, bet, nu, labi, varbūt par koronu tieši var pietiek. Mēs par daudz viņam vēl tam. Tēmā, ieliekam kastē un aizslēdzam šodienai. Visi, visi pareizi pateicām, tagad visi skatītāji zinās, kā ir īstenībā. Sandi, cik tu cel uz grūdaka? Uz grūdaka? Es nekad nemeloju par tā, kā ir. Es, jā, vairumā arī YouTube'ā viss ir saliks. Nu, ne visi, bet nu, vairumā arī tur ir. Ir 115, teiksim. Jā. Nu, 120 man vēl tā nav sanācis. Vienreiz gandrīz, bet nu, tas neskaitās, neierēķinu. Tur man mazliet draudzina palīdzēja. Nu, čučut, bet tomēr. Nu, 115 tā bez problēma. Jā. Uz kājām man bišķi lielāka rekorda ir. Ar pēdējos... sievietes palīdzību visu lielisko var sasniegt. Pareizi, tur pareizi vārdi. Jā. Uz kājām es vēl... Kad pirmo reizi, pirmo reizi biju tagad pēc tā paša korona vīrusa lielās epidēmijas, 140 es pacēlu no tupos. Man bija, man bija 105 rekordiņš, tas bija tik laimīgs, es staigāju apkārt tādu lielu dibenu. Tas bišķi tīzlis sajūtos, tas beidz taisītos 5-5. Pareizi ir sportot vajag, vai ne? Sportot vajag. Citādāk var slikt sajūstot. Tu arī stāstīji, ka tev mājās ir uzstādīts viss, nu, savas tur ekipējums, un arī es redzēju tie intervijā, kas aizmirs, kur tas bija privātajā dzīvē, vai kur, ka tev arī ir savas jauns dators ar cik 4000 eiro tur uzstādīts. Jā, ir. Man tāda nopietna studija ir, jā, nu tur tā, dators vien, 4 stundas pāri, jā. Nu, es sapratu, ka tu tur visu edito video, un mēs arī jau mašīnā braucot par droniem un ko runājām un video editošanu, bet vai tu arī kādas spēles spēlē vai nē? Zini, kaut kā vat, gadus šitos trīs, kaut kā, nezinu, visu laiku gribu sākt, sapratu, visu laiku es pat uz tā jaunā datora, nē, es ne, nu tādu, viņš man jau tagad sanāk gadu ar pusi jau būs, ja, nu kur praktiski viss lido, kas saproties, jā, no, viss, nu, es nezinu, es kādreiz protams, ka spēlēju, bet nu, beidz ar GTE, laikam, 4, jā, atceros, viņu visu izgāja. Bet tā GTE 5 pa brīvi uz bet tagad jau GTE 6, es nezinu, liekas, viņi tikko izgājas, vai viņi tūlīt izies. Man liekas, ja būs tikai reklamē, ka viņi ir izgājas. Jā, jā. Nu, tad to es toču no ieincelēšu, bet liekas, to, tomēr pat nopirkšu legāli tagad GTE 5, un nu, es gribu vienkārši to, bet es saku, es ieincelēju kaut kādu spēli, tā paskatos. Rindu, es tam domāju, es to laiku nočekaru, es tik daudz ko būtu samontējis, ja? Es būtu, teiksim, ja nu kaut ko iemācījies, ja? Man ļoti patīk būt programmas visu urpties, ja? Teikt, Adobe efektā kaut kādā, vai kaut kā, nu, brīnis, tad tas spēlu izčekarēja, baigi laiku. Kā tu domā, tu GTA tā kā pildīt misijas, vai tā kā skriet un šaut cilvēku? Nē, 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 tikai misijas, es nekad online vispār neesmu spēlējis, man nepatīk ar kaut ko, man patīk pašam iet un tās misijas izpildīt, iziet to spēli norakstīt. Jā. Nu, saku, man bija kaut kādi gadi, nu, viskādiem 30, es tās spēles rubīju riktīgi, ja? Kad 10 gadus kaut kā, datori vienmēr bijuši jaunākie, kur var to visu izdarīt, bet, nu. Ja man liekas, tā ir liela atšķirība, ne, ir spēles, kuras tu izspēlē, tur kaut stāsts, tur kaut ko no tā dabū un tu noliec viņu malā, bet tagad ar vien vairāk visas un visas spēles ir tā, ka tu viņā iekšā un tev jāturpina un jāturpina un jāturpina. Varētu būt, jā. Tā, ka tu vispār nevar beigt. Jā. Nu, bet nu misijas jau ir tomēr, ka tu vari iziet tās jau. Nu jā. Līmeņi kačājās, vai ne, un tie līmeņi infinite. Tā, ka tu esi salīdzināts ar pārējiem spēlētājiem, tad tev ir bezgalīgi, nu tev ir kur tiekties. Vai arī kaut struggle online un viskaut stāsts. Nu jā, redzi, pirk kaut kādas papildus. Nu tas tāds, jā, tāpēc es domāju atkal tas man baigā arī laika čakrēšana arī, ka tu nevar tomēr nobiegt to spēli, arī, ka tur visu laiku kaut kas, nu... Visu laiku ir kaut kas vēl, ko tiekas. Jā, nu tikpat labi es tur... Tā kā dzīvē. Nu arī, jā. Un nu, tad dzīve... labāk dzīvē vienkārši. Labāk dzīvē. Labāk vienkārši dzīvē eju kaut kur iekšā. Atkal pareizi visu pateicām, visu, vai ne? Mēs jau vienmēr visu latviešu puikas visu pareizi pasakām. O, šitā arī ir GTA pričendāls, un mēs pēc tam varam uz vietējo ieročiem paķēriens. Es tālāk par gāzenēm, protams, ka nebija ticis, bet nu, gāzeņu man bija ļoti, es viņus pilnīgi, nu labi, nevis, ka krāju, bet nu, man bija tā, ka es viņus ļoti bieži mainīju, tāpēc, ka es viņus kaut kur pazaudēju, tad man viņus kad policija atņēma, ja, nu, Dzērumā jau nedrīkst, man liekas, nesat lietu. Nē, nu vienreiz man bija tā, ka tas, nu, tas arī bija kaut kāds, varbūt, gadu 10, nu, man liekas, jau kādā 8 mazs atpakaļ. Un es vienkārši, nu, iešāvu vienam cilvēciņam sejā. Galvēs ir kas tādā? Trolejbusā, nu. Jā. Kā tas notika? Jā, šito mēs gribam zināt. Šito, man liekas, neviena nebija stāstīgs vispār nekādai presē. Šito mums vajag. Nē, nu kā, ne jau tā pat vienkārši kā viņam šāvu. Nē, vienkārši sakum, bija tāds laiks, kas ar tam gazinicēm vienmēr staigāja. Mēs vienmēr bija līdzi, ja? Jā. Nu, un, protams, bija arī pēc tusiņu laikā līdzi, vai ne? Un es atceros, mēs ar draugu gājām.
kaut kāds krievs kaut ko piečakarējis pie viņa. Nu, tā mēs ar vārdu pa vārdam gaidījām trolejbus jau it kā uz māju braukt. Nu, kaut kāds nakts bija. Yeah. Nu, pat es atceros tam krievam. Nu, nakts vēl nebija, man liekas, kaut 10 bija. Atceros, ka cilvēki ļoti daudz bija pēc tam trolejbusā. Es vienkārši iegāzu viņam pa galvu. Oh. Viņš jau pats jau normāli mierīgi viss. Un tad es to tik atceros, tā, ka mēs jau iekāpam trolejbusā. Un kaut kā viņš ar lielu man drink taisa no iekšā. Viņš tā paņēma. No aizmugures, jā? Jā, nu man bija, protams, kā automāts, jā, nu es vienkārši arī tur viņam... Kalašs? Godīgi sagot, es to marku necerēšu, bet man bija kaut kāda šitā vācu marka, atceros, jā. Vai tev bija tā kā gāzenes automāts, vai tev bija pišķiks vienkārši parastais? Nē, man bija gāzenes, nu, normāls automāts, nu, kaut kāds, tā kā, nezinu, Valtrīt, nu, es nezinu, kaut kas tam līdzīgs. Tas okay, man, okay, man bija revolveri arī, jā, bet toreiz es atceros, man bija normāls. Un es iešāvu, jā, un atceros, ka es saprotu, ka ir sūdi, zin kā, jā. Mans draugs jau pirmu uz otru pusi, es tikai atceros, ka visuši tā noliecās. Viņi jau nezinā, ko es iešāvu, saprotēs, no, tā ir gāziniece, bet no atvaino šitā tūka, tie, nu, tur ir apdegums automātiski. Paļibom. Nu, es atceros, atplēcu tās durvis, šoferis jau apstājās, viņš nekur nebrauc, atplēcu durvis vaļā. Bet man turies nebija smieklīgi, bet un zin, ka jāmūk, protams, ka ir jāmūk. No, būs pakaļā, zin kā savāk. Es mūku attaistās durvis, draugs, ar, nu, mans tur pakaļ, tikai viņš uz otru pusi, es uz otru, jā. Bet, nu, baigi tālu netiku, mūsu vietā palcīja kaut kā. Uzreiz savārs. Nu, te uzreiz nē, bija kaut kur vecrīgā kaut kur mani tur, jā. Viņiem skan pa šo te rādio džeks tur. Novērošanas kamerās. Sarkanā uzvalkās. Uzreiz zvanīja, nu, protams, ka zvanīja kaut kāds. Atsvaru, kaut kāds džeks vēl pakaļ skrēbis, viņam tā parāda, viņš jau, protams, ka nomīst. Viņš jau nezinā, kas man tur īsti. Paga, tas, ka šal... notupies kaut ko. A viņš dzīves spēlē, ka beigās? Nē, nu, protams, nē, nu, klausēsim līdz tā. Pēc tam es tā, nu, pēc tam man dzīvām, galvenais man tā policija saka, klausies. Nu, šāvēj. Nu, ka jau man aizved, es tā, tā bišķi pomņu mlīn. Zin, ka cilvēku zin nošu. Nē, zin kā, uz pontu, zin kā ņem. Es tā uzreiz viņu saku. Es tā nosāku, zin, tā, zin kā, pēc tusiņā viss zina. Labā garā, zin, tāds priecīgs. Brin. A, pēc tam saku, pagu veču. Brin, man tā gāziniec, kā jau šautiem piediem. Šitā čakarēt. Nu, neko, nu, viņš saka, viņam tur āga kaut kā slimnīcā apdegumi viņam. Nu, protams, ka tur tā jau, kad gāzinieci šauj, viņam ir uguns kaut kāda tur, nu, nu metri, tur, kaut kā pusi metru, varbūt mazāk, kaut kādu centimetru iet, ja? Nu, es jau baigi tu iešauju. Nu, neko, nu, otrā rītā, zinu, noturēja līdz rītam, nu, pēc tam, tā, a man mēnc arī bija iesita, nu, cik man ķēra, ja? Nu, neko, nu, traļa vaļas, pēc tam būs uzreiz Borkas, džektors slimnīca, es uzreiz pirmais, protams, ka aizskrēju. Un es vēl ieteicu, ka policista kungs man cītais pateicu, ka, nu, bet tas man arī iesita. Es vēl nezinu, varbūt no tā man bija, bet zinu, ka lūk bija pušu. Nezinu, vai no vienu otru. Es uzreiz miesos bojājumus sev noņēmu. Jā. Uzreiz jau pēc trijām stundām biju atpakaļ tur par policijām un pateicu, atvainotāji, pasažardzība. Nu kā, nu, bet es uzreiz, bet tā jau arī ir, ja. Es jau teicu, tas jau nebija vienkārši, kas gāja kaut kam tur, nezinu ko, nepatika. Tāpat jau nešāja nevienam. Nē, nu jā, nu. Iesniedzu viņam to pretī, jā, bet nu nekas tur nebija. Pēc tam, pēc kaut kādām divām dienām man tur pasauca, saprotu, ka viņam pretenzijas, jo viņš arī bija labā palī, cik saprotu, bijis, jā. Un... A, tu arī, jā. Es arī uzreiz iesniedzu pretēji atvaino. Nu, jā, jā. Nu, viņš man, tu viņš troļu... man pirmais vispār iesniedz. Tu taču troļu kā kameras, tur kamerās nevar apsīdēt. Nu, gan jau ir, nu es nezinu, vai toreiz vispār vēl bija. Jā, bet tas jau notika gadiem. Gaidot vēl trolejbūs, nu, tas pats sākums. Iešāvi jau trolejbūs. Jā, tas jau bija trolejbūs. Nē, jā, bet tas, kas sākās, ka viņam tur piesējas. Nu, vot, un neko viss kārtībā. Nu, tur Džeks Lūk gan jau pagulēja tur savas, cik tur dienas, vai ko viņam tur, nekādi jau viņam tur nebija šausmīgi tie apdegumi, jā, bet, nu, normāli, jā, nu, tāpēc es tā pašā. Pašā sardzības situācija. Nē, nu, jā, un tas bija, nu, tā bija, nu. Atkal pareizi izdarīja man šeit pareizi izdarīja. Nē, nu, pareizi, jo man skrien kaut kas sit, priekš samajam tas gāziniec ir, es jau, nu, zin kā, nu. Skatāmies, nu. Cik viņš bija pārsteigts tajā brīdī, Čāls automāti izvelk. Amerikā šito Džeku jau gaida, vai ne, ka jebkuram tur varētu būt ierocis, vai ne, nu, tur viņi nevilksta konflikti tik tālu, bet Latvijā Džekiem vienalga, ne, viņi redz, ka viņi tev var piesieties, viņi piesiesies līdz pašam galam. Nu, jā, tāpēc es runāju, saku, man ir bijis arī revolvers, man ļoti patika viens, bet tu esi ar kaut kur pakās, nu, kaut kāds četras man gāzinieces stabīli ir aizgājušas vienkārši tā. A, pēc tam, laikam, lielāks paliku, vai kā, es saku, zin kā, cilvēks ar laiku paliek, nu, tāds nopietnāks, vai kā, nu, kaut kā man vai stāv.
nekačā, zini. Šie ir vienīgi ieroči, ko man vajag. Jā, jā, nu pareizi. Jā. Bet, nu, zini, kā, tikai problēmas ar to var sanākt. Nu, ja tā no tās puses ņem. Jā. Jā, tā kā... Ne, nu, varētu kādam iešvaru, kad ir galvā būtu stāsts, bet stāsts. Varbūt labāk nevajag. Jā, godīgi sakot, ja es pirkšu, es uzreiz pirkšu īsto. Nu, tad, ko jau es tur tagad. Es domāju, jau par 40 gadiem vajag mazliet lapiet nākam palikt. Mazliet normāli jau. Uzreiz pa zuki jāpērk. Lielgabals. Jā, nu, vismaz jums būs kaut kas jauns. Es tā nebija neviens nekad par to, nu, tā ierunājies par vienkārši viņa te stāv un tad tā vismaz kaut kas aizgāja. Nā, interesanti. Par šito pat internetā nekas nav redzēts. Nu, nav, tā, bet būs. Būs ekskluzīvs stāsts. Jā, super. Kā jā, jums aizsargājas ar gāzinieci. Būs liels virsaks Delfos rīt. bet, protams, Sandis nav tikai virsaks, tu karalis, šāvējs, fitness, korona eksperts, vai ne? Viņš ir galvenokārt mūziķis. Viņš ir mūziķis savā sirdī, un to viņš arī ir vispār zināms. Tāpēc es gribētu noskaidrot, kā tu vispār izdomāji nodarboties ar mūziku. Un cik sabar tu no mūziķu ģimenes, vai ne? Jā, mans tēls bija mūziķis, mamma arī bija kluba vadītāja, kultūras nama tā, pareizāk sakot. Tā kā es no tās mākslinieku ģimenes nāku, un tas jau man asinīs. Sāku es jau to nodarboties no 14 gadiem. Jau bērnībā arī gribējām uz mūzikas skolu iet, bet zini, ka toreiz tajā laikā kaut kā, zini, bija citas nodarbes vairāk, zini, kā čomam likās, nu, tas tāds, zini, meitenīgi padarīšana, zini, kaut kā tur kaut kā mūzikas skola, tas tāds, nu, tāds. Ja man tā arī bija, ka tautas dejās gāja, un tā kādos 14 gados bija tāds, oj, šitas kaut stūbums, un tā aizgāja, un pēc kādu laiku tāds, nu, tomēr forši bija. Nu, jā, redzi, 14 gados, saka, es iemīlējos. Un tad es kaut kā sapratu, ka rudas bija dziedāt māku, kaut kā varbūt pat varu kādu tekstu uzrakstīt, nu kaut ko tā, tas viss sākās dēļ tās pirmās mīlestības. Nu un tad jau tā kaut kā tur pāris mūziķi kaut kur festivālos ieraudzīja, un tā teica vecīti, nu kaut ko nopietnāk tev jāsāk darīt, ir iekšana, nu tā tas arī aizgāja. Jā. Tāds baigais rockstars es. Tas tāds, tā varētu tevi noraksturāt. Cik tev gadu bija toreiz tajā, ka es redzēju to kodu viesītē uzstāšanas, ne? Banītī. Festivālā jā. Mazais banītī. Kurā vietā? 98. Gads. Banītī vai? Nu, tad man bija arī, nu, tad ja rēķinies 79. Gadā esat dzīmis, bet tas ir gandrīz 80. Tāpēc, ka es 24. Decembrī esmu dzīmis. Tad tas ir praktiski, ka tad rēķini ļoti vienkārši no 80. Gada rēķina, man 18 gadi bija, jā. Jā. Tad bija rīti matemālniekās, es pareizi atceros. Jā, toreiz jau bija tas laiks, atceros, tur modding talking, visi tur gariem matiem bija, nu, tas tāds, nu, tā laika. Ko? Arī bija fans, jā? Nu, jā, Monique Talkings man rīktīk patika. Pirmais albums ir vairāk uz viņa stila tāds viss teiks. Nu, tas tā laika. A kas zin, bija tāda mūzika, ko tu, nu, ne no Latvijas, bet no ārzemēm, ko tu klausījies bērnībā? Kas bija populārs tajā laikā? Nu, es zinu, kas bija, teiksim... Blue System, teiksim, tur, jā, tur tāpats Monique Talkings, jā, tur, nu, Michael Jacksons, jā, nu, tas tāds Madonna, tur, nu, kaut kas tāds tā laika. Pops vairāk patika, jā. Pops, nu, jā, pops, jā, nu, jā, pops. Jā. Nu, no Latvijas, tanī laikā... Jumprava? Tas tādā stiliņā, Jumprava tādā bišķi tādā stiliņā. Nē, Jumprava, nē, nu, teiksim, kā profesionālis vienmēr tā, nu, Ivo Fominu, teiksim, tāds, nu, kaut kas tāds, nu, tā patika, jā. Ar kāds instruments arī spēlē, vai tikai dzied? Nu, klavieres tas bija piespiedu kārtā, bija jāmācās, tāpēc, ka es koledžā mācījos gan Daugavpils, jā, nu, tur, bet, nu, tagad atvēno, diez vai to var ar vienu roku, jā, no problēma. Nu, bišķi patrenētos varētu atkal aiziet, jā. Skaidrs. Jā. Nu, klavieris jau visiem liek spēlēt, jo jāzina, tad tā. Nu, tas ir obligātais instruments, jā. Bez tā pamats, nekā. Pamats. Bez tā nekā, jā. Un, jā, tad, tā kā, meklējot kādu informāciju, tevi bija ļoti daudz informācijas, tā kā, ap kaut kā 2010. Gadu uz priekšu, nu, tagad Delfos daudz parādījies, vai ne? Un tad arī, nu, tur no tie kādi vecie video, tur 90. Beigus tā, un man diezgan tumšs periods galvā ir par to, ko tu darīji 2000. Ko tu nodarbojies tajā laikā? 2000. Tas... Yeah. Tas sanāk, nu, ka man 20 gadi apmēram. Tad tā gāzene. Jā, es gribēju tev tikko teikt, tad šaudījos. Šaudījos. Tā bija tā gāzene. Nu, jā, nē, es man liekas varu pateikt, atceros. Tas bija kaut kādā, man varētu būt kaut kādā 26 gadi, jā, kad ar to gāzeni šaudījos. Jā, jā. Yeah. Bet nē, nu, tanī laikā ir tā nopietni mācījos, pēc tam atgāzu uz Rīgu atkal, tur mūzikas vakara skola Rīdze te mācījos, jā, un tālāk. Kaut kā Daugavpils man bišķi par mazu jau likās. Mācījies, jā? Ko? Jā, protams, tālāk, jā, kā tieši vokalajā nodaļā. Jā. Jo Daugavpils mazliet apnika. Jā.
Nu, tā es te, kad saka, mīlējies ar meitenēm, mācījos, tusējos. Pārēj. Nu, nu, kaut kā ļoti, ļoti, ļoti mazā, ļoti lēnām kaut kāda karjera bija, bet, bet bijā, man bija. Tikai kā Stenbehai. Nu, tā lēnītām, jā, bet jā. Man bija tiešām mūzika aktīvāk kaut kādu, varbūt pat teikt, ot, kad tas pirmais albums iznāca, tu producents ieraudzīja, un tā, tas bija kaut kāda not no 18 līdz kaut kādiem. 22 gadiem, tad bija tāds bišķiņ tāds, tā kā, jā. Un tad atkal nu, kaut kādiem, nu, man liekas, 20 kaut kādiem, man liekas, 5 aktīvi sāku braukāt atkal pa, pa Latviju, nu, pa koncertiem un tā. Nu, bija kaut 5 gadi tādi. Jā. Kurā gadā tu šajā te šlāgera aptaujā iekļuvi pirmo reizi? Bū, ā, vispār jau, laikam. Jo ar to tu tāds, man liekas, tāds palielināja popularitāti. Tas, ļoti... man liekas, bija 2000 kaut kāds trešais, 2002. Jo Pīlādžoga arī bija, laikam, 2002. Man liekas, jā. Vispār. Pīlādžoga bija tā dziesma, ar ko tu pirmo reizi tiki, jā, šlagi. Jā, tas, tas sanāk toreiz, bet tas pagad, vai tas, ā, tas, tas nebija šlāgera aptauja, tā bija toreiz šlāgera izlase, toreiz vēl tās izlases, kasetes gāja un diski, jau diski arī kopā ar kasetēm. Un atceros, ka Faraonā bija tāds klubs, jūs neceraties, Faraons bija klubs Purvciemā un tur tā filmēšana notika, tur, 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 tur pavairumā tur visu filmēja. Šlāgera tieši aptauja bija kaut kādā jau, jau mazliet, ka... Bet tā uzstāšanās ar, ar tām divām meitenēm, tām... Nu, tas bija tas bija tas uz to brīdi jau tas nekas baigi, nu nē, nu kāds dziesmu baigi cilvēkiem patika aizgāt, tas tā. Lipīgi. Bet bet visvairāk jau aizgāja tas, ka es viņu ieliku kaut kad pēc 10 gadiem YouTube, jā. Un tad jau tieši vot tad jūsu vecumu vispār jaunieši, tad visi vairāk līdz tam viņu vairāk patika, tādi. Jā, vecī, mums patika. Tad paķēra, ar to viņu to populārāt. Jā. Jā. Un jā, tas tā aizgāja. Šogad varu pateikt, ka būs, viņa jau ir gatava pie manis stāv, pilnīgi tāda, nu tad varāk tā kā varbūt, nu deju versija kluba tāda uz to pusi dziesma, jā. Un tikai klips vēl man jāsamonda, es tagad vai es nekad nelaižu dziesmu tāpat, es laižu uzreiz ar klipu, jo savādāk noklausās to dziesmu, tad to klipu es tā neskatās, viņš jau tāpat to zina to dziesmu, jā. Tāpēc es labāk kopā visu uzreiz. Jā, jā bet es atceros, mēs arī pirms mēs sākām, mēs runājām par to, ka tev ne tikai mūzika, bet to arī runājas es, vai ne? Tev ir pieredze tādā arī mūsu lauciņā, vai ne? Tev teica, ka bijis Čalo TV, pareizi? Bija jā, Čalo TV man bija arī... Tas bija tā, tā ideja, vai tev piedāvāja to? Tu pats gribēji savu šovu vai, vai tev zini, piedāvāja? Jā, pareizi atceros. Es tā kā gribēju, es kaut kā, kaut kā ar to Čalo svečiem kaut kā satikos un kaut kā, nu... Runāju, ka, nu, davai, maš, kustaisam šo vai kā, nu, davai, nu, pamēģinam, davai, davai jā, nu, kaut kā nepilnu pusgadu es pat taisīju to šovu, jā, jā, nu, tur, tur, saku, tādā ziņā man bija ļoti labi, ja, ka es tikai runāju intervēju, vai ne, nevajadzēju ne montēt, neko, viss, tur bija profesionāla gaismas, visu, nu, smoki, jā, nu, es vismaz tādā, vismaz man kaut kāda praksa arī ir, ir, ir tā, kā, kā, kā pasāk, nu, tu, tu mums var pamācīt tagad, tu vari mums, mums tāpat bija arī, mēs, nu, Ivars bija tas, kas oriģināli ideja aizsāk, satikāmies bāra un biedz, nu, kaut ko nu, padaram, nu, moši sanāks, moši, nē, nu, uzdaisam. Tāds lēnām aiziet, jā. Tagad Sānis Kievs pie mums ir. Jū. Start from the bottom. Reāli, tik daudzos raidījumos esi bijis vispār, es biju tavo skanda... Pirmais, kur es redzēju, bija Dāvičovā, man liekas, tu biji atnācis par bombžu seksu. Vai jā, tas arī bija, man liekas, tāds baigs skandalos bija tāds no pirmajiem. Jā, jā. Toreiz, jā, jā, Dāvids, toreiz mums bija tāds topā. Jā. Un, un toreiz bija atceros, ka es kaut kā naktī kaut kur tusēju, tusēju, un, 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 Dāvids, skatūs, Dāvids raksta, viņa poņala kāds sakarā, Dāvids raksta, un kaut kas viņam bija teicis, ka Kjopa, es jau toreiz nebija vēl ne skandalozais Kjops, nekā, tas bija tāds, nu, normāls šlāgeris, zin tāds, normāls muziķis, bet, bet, nu, un viņš toreiz kaut kā man saka, noķēra, es biju iepriekš nakti forši tusēju, zin tā, jā, nu, tad, un es vēl ar to stīgu arī aizgāju otrā dienā pie viņa tā normāli priecīgs, vai ne, un tas labi sanāca tas. Kas tur bija tas koncepts, ar šo es jau esmu piemirsts, tur, ka Ročis aicināja bomžu, kaut kāds divas bomžas, laikam? Tur, man liekas, viens bija, laikam, bomžas. Viens bomžas, jā, jā, viņš tur būs aizmītis kaut kāds ģimt. Es tur biju, un tad tur bija vēl viens džeks, jā, es nezinu, kas viņš bija, bet kaut kas viņš bija. Jā, kaut kāds liekas, talentu fabrikas pats. Kaut kas var būt, es nezinu, kaut kas. Kaut kas dons. Vismaz divus, mani un viņu atceros, varbūt jā. Trešais vēl kaut kas bija, bet nu, jā, jā. Bija interesanti, jā. Nē, bomžu seks noteikti ir interesanta tēma. Mēs arī... Klausies, zin, ko es tagad iedomājos? Jūs tā runājat par bomžu, jums tā vajadzētu reāli bomzi atteicināt. Kāpēc? Mums vajadzētu, nē, mēs to esam iedomājuši. Viņam ir interesanti stāst, mūsu operators šobrīd, viņš ir liels bomžu draugs. Viņš filmas uztaisījis par bomžiem, nes esam vēl publicēt. Jā, jā, bet vai šautās Haraldam par to, ka mums palīdz. Paldies tev, turpinam.
Kāpēc, kāpēc mums vajadzētu bombas uzaicināt? Nē, nu kā, nu, redzēju, Dāvids, teiksim, uzaicināja, nu kā jūs paši teicāt. Bombas šo? Tas ir tāds, nu, cilvēkam vienmēr kaut kā interesanti, man liekas, par to runāt kaut ko, nu, nu, nu jūs tur iedot viņam desu kaut kādu, kaut ko iedzēt, nu, nu, kur normālas pudeli ir, zinu, kā, nu, oj, viņš nevarētu prom pēc tam dabūt vienīgais. Viņš tur tā problēma, jā, tur tā problēma. Kaut ko nopizdīt vēl. Bet stāstu viņam droši vien labi ir, jā. Nē, nu tur jau arī, nu jau visi, jā, bet nu tā. Es domāju, ka viņi iedzert, bišķiņ iedot jebkuram, zinu, tur aiziet. Tas, kas man ļoti interesē, manē, nu ir, teiksim, bezpiemupnieki, manē, kas ir, nu vēl salīdzinoši nesana, teiksim, pazaudēt tur dzīvokli vai mājas kaut kas tāds, manē, un tad tas, protams, ir briesmīgi, bet tad ir tie, kas jau ir ilgi tajā dzīvē, un tad viņiem, teiksim, tur ir iespēja aiziet apkaļ uz normālu, viņiem tur ierod dzīvokli, un viņi vienkārši padzīvo un pasaka, nē, man vairāk patik būt kā iepriekš. Nu, es biju brīvs, tā, jā, man nebija nekas, kas nekādas atbildības, darīja, ko gribēja, staigā apkārt. Šitā, can stand behind. Un tas, man liekas, tik interesanti, ka, nu, vienīgā, man liekas, tāda cilvēka klasa, kas mūsdienās tiešām dzīvo pilnīgi citu dzīves stilu, kā mēs. Jā, viņš tur neskrien pretī jaunākajam telefonam, jā, viņa, viņu neskar koronavīrus tas pats, jā, nekādā gadījumā. Nē, viņš tieši skar. Vispār, ko tur, kāpēc? Mentāli neskar. Jā, viņš pat mentāli maskas nelieto nekādas. Nē, nē. Tā nu. Tev pašam šodien bija maskas, taču redzēja. Ir vienīgie brīvie cilvēki mūsdienās. Tā. Jā. Savā ziņā. Bomži? Brīvie puti. Jā. Jā. Ja aicinātu bomžu, tev vajadzētu 10 bomžu uzreiz, jeb. Kaut kādu bomžu kalnu. Ko zīvaru māja, es nezinu, vai varam patikt. Bomžu kalnu, jeb. Vēl ar mašīnu būs visi jāatver. Es lasīju arī kaut kur ārzemēs, ka bomži, kaut kur bija pasaulē bagātākais bomžs, es neceru. Bet viņam tur bija kaut kāds, nu, es nezinu, Ilons, nu, tur bija nopietni kaut kāds pusļimons viņam reāli ir. Bet jā. Viņš tāpat to dzīvesveidu veidu, kā jūs runājāt, ka viņam negrib, viņam ir tas banka kontā, viņam viņš ir sakrājis to kaut kādā veidā. Tas bērniem. Viņam, jā, bet nu apmēram tā, apriekš kam tas nebaltām dienā vai nebaltām dienā. Nebaltām dienā. Maš kādreiz vēl zinu, sūdīgi būs. Par cilvēku palikšu būs jādzīvot dzīvokli. Moš koronas saslims. Dzīvoklis būs. Kad ir koronas saslims, tad es ņemu to pusi vīma kārā. Tās zemēs jau vispār diezgan īzī, nu tu esi, ķipa, tev silti vai ne, tu aizmiedz kaut kādā pludmalē, ķipa, kādu problēmu? Jā. Čilu apkārt. Nē, jā, jūrā, tā kā jā. Es arī vēl, vat, kas ir liels ceļotājs esu, vai ne? Es jā, pietiks, jā, tā es nebija. Tu esi ierunājis par siltajām zemēm, nu. Jā, jā. Es bieži vien ar savu draudzienu esam runājuši, ka tur jau nav problēma tiem cilvēkiem. Un tiešām viņi priecīgām sejām, un viņi, nu, tur atvaino mums, kur ziemu, es vat to nesaprotu, kur tā. A tur viņi visu laiku tādi priecīgi staigā, visu laiku iedzer kaut, jā. Dienu goļ pa nakti tusē. Nu, jā, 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 jā. Tā kā, jā, ceļot arī man patīk, jā. Jūs ir bijis kaut tas labākais ceļojums pēdējā laikā? Nu, pats pēdējais bija uz 40 gadiem, jā. Yeah. Jā, čet, tas jā, uz 40 gadiem, jā, un tas bija uz Taizi, bet es, yeah. Es praktiski... Par to virsrakst arī bija. Bija, jā, mēs tur pa banka, kur riktīgi devām. Mm. Nu, sanku, domāju, ka uz pusi dalīsim, uz salām pusi un pusi pa banka. Yeah. Banka, kur tik parāva, ka, nu, pff, domāju, yeah. Priekš kam čakarēt uz kaut kādām salām, tas mēs nākošais aizbrauksim. Jā. Yeah. Un... Nu, tā, tur bija riktīgi, jā. Tur, mūsu, tur, jā. Mūsu pašu mīļa Latvija, es apceļojos. Jā, protams, beidz. Tas ir skaisti. Protams, gan jau vairāk, Latviju. Kā mēs noteikti. Jau, jau arī tagad, kad vat, bija visa šitie te juku laika saucamie korona, jā. Nu, mēs jau ceļojam tāpat, bet pa Latviju mums jau nekur nelaida. Un tagad līdz ko ir robežas vaļā tikai pagai Lietuva Igaunija, tā tad uzreiz uz Igauniju bija jau pagaišana dēļ. Ja? Nu, cik tālu laidīs, tik uzreiz brauc. Es arī visur pa Latviju izbraukājos un mani godīgi sāka apnikties Latviju. Jo tā kā tu aizbrauc uz jebkuru ķipa ciematu un tur ir īstenībā gandrīz viena un tā pati infrastruktūra. Nu, tur ir viens un pats bērnu laukums, ķipa viens un pats apskats. Nu, Jābrauc uz dabu vairāk. Jābrauc uz dabu vairāk. Dabu, jā, dabu jau vienmēr. Jebkurā arī, teiksim, kāds mešur, ķipa, cik pasauli apbraukājis. Nu, tad pašāk, teiksim, Grūzija man ļoti patika, bet daba patika, ja? Teiksim, nu, pilsētas atvaino, nu interesantas, protams, ja, teiksim, ja tu pirmoreiz atbrauc, bet viņas ir, nu tik nolaists viss jau, jo tur več visu laiku priecīgi, viņas laik vīnu dzeri, ja, viņi, nē, pat tur pat nav bomžu, nē. Tur pilsētās, nav, nu, lielās pilsētās tieši. Nav, tur baigo bomžu, tur ir tā, ka, teiksim, ja, nu, tad ir pašā Tbilisi, ja, nu, atvaino aizēju uz Vecrīgu un aizēju uz Tbilisi. Tbilisi tur katru otrā māja ir gandrīz sabrukusi, bet viņi atdzīvo visi.
Tur viņiem vispār pat nav tehniskās apskates, kā tādas mašīnām nav vajadzību. Tam, domāju, ka mājām tur arī neviens nenāk neskatās, ka viņi tur, man liekas, nu kā viņi tur sabruks tūlīt tā māja. A, tur ģimenes tur tādi veči dzīvo, arbūzes ēt. Un, nu, sapratīs, viņi katru dienu vīnu dzer, viņiem nav laika tur kaut ko remontēt. Nu, un tur cilvēki priecīgi, cilvēki par dvēseli domā, nevis par to, kā tu tur dzīvo. Tur arī kāds ceļojums izpalikuši to 4 mēnešu laikā? Jā, un tas ir ļoti bēdīgs pasākums, jā. Jābrauc uz Ameriku. Sapņu zemi, vai ne? Jā, un mums bija jādomas, kā mums ar draudzene, ko es Daina dzīvoju kopā, mums ir 5 gadu jubilēja, nu, tā praktiski bija tagad, jā. Ja? Un aprīlī mums, aprīlī, maijā, es nezināju tieši, labi, ka vēl biļete nebija nopirkt, bet plus mīnus. Viss bija saplānots, jā? Jā, mēs brauksim uz Ameriku, un tad arī man uz sanāk, man bija 28. Martā, laikam, jā, uz Čehiju jābrauc, ja tur arī atvaino man, nu, tieši atceros, pirms tam nogrieza šitās visu robežas kaut kā. Arī man, nu, tātad divi pasākumi ir vienkārši čau aizgājuši. Tā kā saškrubējies. Nu, zini, tas man arī ļoti. Jā. Jo vienkārši es tādu kā tādu visu to, tā kā es tam visam neticu, un tas ir muļķības, teiksim, man tas koronas pat, nu, tā, izņemot to, ka es neesmu ceļojumos ticis un to, ka man ir pasākumi daudz norauti, ja? Nu tad pārējais, ja tas nav mas vai ne, tad pārējais man viņi nav skāris, jo tāpēc, nu tādā ziņā, ka es tāpat pa Latviju pārvietojos, ja mums nebija vismaz kaut kas komandants stundas, kā zina, mēram, Spānijā tiešām draugam, viņiem tur jāsēž, tikai viņš nevar pat uz veikalu, bez čeka viņš nevar. Var iziet, jā, un uz veikalu ar čeku, ja tev noķer jārāda čeks, ja ne, tas soc, jā, nu, tad tikai es tā baigi nejūtu nekā tādu tā šausmīgo, jā, tur izolāciju vai ko, bet, nu, ja rēķina to, ko tas noņēma, tad šo es laiku kā šausmīgu tādā ziņā atcerēšos. Tā nē, viss šitas ir over, tagad ir sākusies vasara, šodien ir 2. jūnijas, vai ne? Visi varam priecāties, kad mēs varam iet ārā. Un, man liekas, 9. jūnijā, man liekas, viss sāksies. Un tu varēsi braukt uz Ameriku. Nu, Amerika vēl tik ātri nebūs. Es zinu, man tagad 4. jūlijā ir vārda diena, un es braukšu uz Itāliju. 4. jūlijā? Nu, jā, kaut kā ātrāk varbūt mazliet aizšaušu. Jā. Nu, Itālija bija tā otra tā zeme, kur visvairāk koronas it kā dzīvo, tāpēc es speciāli braukšu, lai šitie visi, kas zina, tie, ot, jā, cilvēciņi, jā, kur tie šausīgi baidās, nu, lai es parādītu un kvatu, vo, fakti. Parādi, kā ir, jā. Tieši tā. Jā. Bet Itālijā masku vilks vai pilnīgi pokoja? Nu, kādas maskas, es vismaz tādu neesmu vilks. Pārējā. Vienīgais, kur es saprotu, es teicu, vienīgais, kurš to masku vienkārši, jo lidmašīnā, es domāju, pagaidām būs tās maskas vēl jāvēl. Jā. Lai es tiktu iekšā vismaz, ja, nu. Jā. Nu, tad atvaino, nu, vienīgais, kur es tad viņu uzvilkšu, jā, bet nu šito tas atvaino. Es jau nav ķirurgs nekāds, es jau nav ārsts, kādā sakarā un maska jāvelk. Es tik neoperē neko. Tad ir tikai par ceļojumiem runāju, pieminēju savu draudzenu, man liekas, tas ir tāds, nu, skatoties tā no malas, nu, tiešām tev pašlaik tāds labs periods, man liekas, tas atradis tādu stabilitāti, vai ne, jums viss ir ļoti forši? Jā, draudzene, man tiešām ir tur, nu, ideālākā sieviete pasaulē, kā es saku, un visi baigi notiek, jo mēs esam tā kā viens, mēs domājām vienlīdzīgi, jā, nu, un viss par tā pašu korona, teiksim, es zinu, ka ģimenes pat ir šķīrušās, ja viens domā, ka es, un otrs pretē, nu, tad tur ir, nu, vai tev draudzene būs savāk, grūti, saprotēs, mēs domājam vienādi, jā, nu, arī ceļot mums patīk, jā. Kā labākie draugi arī, jā. Jā, arī kā draugi, jā. Galvenais, arī tai sievietei jābūt tev kā labākajam draugam, nu, protams, ka tu var kā čomam čutni, jā. Jā. Tu vari, nu, ka tu vari tusēt, runāt, par ko tu gribi, un, jo. Nu, nav, jau. Parasti jau meitenēm ziņām ir tā, ai, es gribu to, man tā, man tā nav, jā. Mēs kaut kā abi kopā kaut kā vienojamies un tā vienkārši pat domāju vienādi, nav tā, ka ot, ko mēs tagad darīsim. Nē, nu, parasti es jau idejas kaut kādas piesvēžu, nu, viņam vienmēr piekrīt. Nu, jā, bet jā, tā jau arī, kā pats teiks, tev tie 40, bet jaunības sirdī, bet tomēr to sirds draugi es atradu. Un viņai arī jaunības sirdī. Arī viņai, jā, viņai vēl lielāka. Jā? Jā. Tās ir vēl labāk. Zinājies, man tā tiešām liekas, ka viņai vēl lielāka tā jaunības sirdī. Tās ir vēl labāk. Vecuma starpība, jā. Ir. Jā, man liekas, daudz no noteikti mūsu klausītājiem, no arī tāpat kā varbūt jaunībā, tagad ir tusēšana, vai ne, tur kaut kādas īsas attiecības, bet nu visi grib iekšēji atrast to, nu, kaut ko citu. Nu jā! Un kas būtu kaut kas, ko ieteikt mūsu klausītājiem? Kā lai to atrod, vai arī, nu, kā lai to meklē? Nu, es jau domāju, ka to tur tā speciāli nevar atrast, nu tur, jā, tas tā kaut kā nāk. Tas ir liktenis. Un, tas ir liktenis, jā, un kā saka. Es ar ticu Dievu, un Dievs to otru cilvēku arī cilvēkam iedot, ja? Arī dievmājai blakām dzīvo. Ko? Dievmājai blakām dzīvo. Jā, to tu arī zini, ja? Nu, mēs to mums teicu. Jā, tas man ir, jā. Un, nu, runājot par to sievieti, jā, nu, galvenais jau ir, saku, tā iekšējā harmonija,
bet tā baigi, nu meklēt, es tagad iešu ielās meklēšu to. Parasti to tā nevar atrast. Es tā nekad baigi neesmu meklējis, ja, tās sievietes, ja, un kaut kā tas sanāk, ja. Vairāk man kādreiz bija tā, ka es pa koncertiem ar viņu iepazinos, kaut kādām, ja. Bet šī sieviete atkal bija atnāca arī tā kā, nu, tā tiek muzikālis vienu brīdi pasniedzu vokālās stundas. Un viņa atnāca dziedāt pie manis. Tā kā tā vai tāds ar mūziku. Seksīgi. Savu dāmu nelēdīšu pie Kijofā. Slikti var beigti. Tev tie dāmas stāsts vispār baigi traki, pusi no Delfu tiem kaut kādiem rakstiem. Ir vairāk, jā. Tieši trakie dāmas. Pareizi ir. Atceros, tur kaut ko rakstīja, ka tev kaut kas rētas bija. Tur bez bija, mazlē. Jā, tagad viņu vairs nevar redzēt, jo tur ir otra operācija plastiskā. Ko tev izdarīja? Kas tas tāds ir? Jā, nu tur var tuvāk pietu, varbūt tur kaut ko vēl redzēs, bet nu tā rēta ir ļoti tāds simbols. Jā. Man bija tāds, ka pirmo reizi, kad viņu sagrieza, nu ļoti sūdīgi, sūdīgi vienkārši man sašuva, un tad bija tāds kā pumpa tāda, tad viņu baigi varēja redzēt. Nu es kaut kādu 102 gadiem, laikam tagad uztaisinu reāli plastisku operāciju, ka nu cik var noņemt, jā, nu tā pumpa cik var staigāt, vai ne? Kas sagrieza, kas nu sagrieza. Par to daudz ir bijis, jā, tas nebūs nekāds kā par šaltnieku vai ne, jaunums, jā. Nu pāris vārds. Bet nu jā, tā bija ar teiks, man tāda to sieviete, un ko mēs dzīvojam kaut kas gadus kopā, jā, un nu viņa aiz greizsirdības sagrieza. Ai. Nu viņa ar tā reāli, teiks, nebūs man, nebūs neviena, un tā reāli dūra galva, es tā pagriezos, vienkārši tas nāc, es aizgāju tā. Bet bija normāli domāts, tā. Pizdēts. Bija nogrēkojies vai vienkārši tā patās gribēja iet? Nē, nu tur bija tā, ka es tagad gāju no viņas prom, jau tā kā zini, pietiek, jā, un mums tur bija tāds jau nesaskaņas un tā, un nu, tad viņi tomēr negribēja laist man tā kā projām, un viņi saka, nu tā bija, un tas nebija ne dzērumā, nekā, tas vienkārši, meitene bija pilnīgi skaidrā, un es... Nu, fucked up. Jā, tā kā tas bija tā. Es tā vienmēr gribēju spējātāt, vai tev ir suns? Nē. Bērnībā tikai bija. Man liekas, man īvērts stāstīja, ka to mopsis bija kaut kāds. Nē, tas ir trakais, tas ir stāsts, kas mūs šokē, kad mēs runājām par Delfu virsrakstiem. Tas nebija mans suns. Jā, tas bija draudzens, tas bija draudzens suns. Tas bija kaut kāds draudzens. Es atceros, jā, ko es skatījos, ko es tur esat man, nu par mani runājuši, kaut ko vispār mopsi, jā, tu izrekuši, jā, tas bija. Jā. Nu, kas? Piemirs, kas pa mopsis tur bija? Nē, tur bija mopsis, tur bija manai draudzenei suns mopsis, jā, kurš bija ļoti seksuāls suns. Viņam ļoti patika, piemēr, būt gultā blakus, tā kā mēs kaut ko daram, jā. Oi, jā, šis bija interesants stāsts, jā. Šī tā var dzirdēt Simas Tonas otrajā epizodē. Tādā ļoti... Tas jau bija kaut ko tīms jau. Jā. Tas nav jauns nekas nevien. Nav, bet es gribēju tavu reakciju redzēt to. Vēl tur bija, es atceros, trakais stāsts par grupņiku zem tilta, vai tas ir patiesība? Nē, tā ir patiesība, tas nav nekas. Jā. Nav, ne? Vairumā viss ir patiesība. Nu, tas varētu teikt, nebija zem tilta tieši, bet tagad, kur ir smuka mums Daugavmāle uztaisīta, tas bija tur pie... Nu, pretī autoostai tas sanāca, tā kā, jā. Tas sanāca pie... Nu, pirms spīķeriem tas sanāca, jā. Tas sanāk no... Un tieši tā kā, jā, autostacija pretī tā ņem, tur vienkārši bija zāle kaut kā, tur nebija nekā, bet tas bija ļoti arī sen, jā. Tas bija man draugu, mēs tur tādu vienu meiteni bijām. Spīķeri pirms remonta, jā. Reklāma spīķeriem. Nē, bet bija forši, viss normāli bija, jā. Nu, protams, es arī gribētu grupņīgu spīķeros, I mean, why the fuck not? Man vienmēr tā kā publiskās vietās bišķi bail kaut ko tādu darīt. Bet tur jau ir tas adrenalīns, saprotams, jā. Tas, jā, tas izmēģināt. Adrenalīns ir. Okay. Tāpēc tā meitenēm tev epēst, tad otra lieta, par ko bija kaut kāds atceros, 10 virsraksti, kā jūs filmējāt to dziļāk vēl videoklipu. Tā bija vesela sāga. Tā bija sāga, gadiem ilga tas sāga. Tas jau bija sāga, jā, tas ar Komu Ģinesi, jā. Ļoti žēl, ka viņa tagad nu, kaut kur aizgājas pilnīgi, projām jau, nu, interesanta personība tā, jā. Nē, viņa forša dāma. Man liekas, kolorīt ir. Jā. Bet tam viņa pat redz, ko mēs runājam par tiem nu, 40 gadiem. Viņa kaut kā 40 gados arī saprata, ka viņa šausīgi pieaugusi ir. Jo viņa nevar muļķoties vai viss? Nu, tikai par biznesu, jā. Tikai nu, apmēram, jā. Es varu iedomāties, ko viņa biznesu, bet nu labi. Nu, viņa jau atrada. Viņa atrada to savu džeku no Itālijas. Oi, tas jau ir beidzies. Bija, jā. Tas jau, jā. Tas jau. Tam bija koronavīrus. Jā, tas ir tam. Jā. Tas atver korona uz Latviju. Ko jūs tur beigās nesadalījāt? Cik es saprotu, viņa gribēja piedalīties tā videoklipu filmē
filmēšanā, vai ne? Nē, nu, protams, un ka... Un tad safilmēju, un tad kaut kas tur... Jā, nu, redz, es jau tur saku, es, kā jūs pats teica, vilku to ilgi tur nesu cik gadus, vai ne? Yeah. Mēs jau safilmējām kat, un tad, es jau viņu... Man liekas, tikai pēc 5 gadiem reāli izlaida augšā. Man liekas, nu, bet jā. Tu biji visu laiku, kad būs. Tad tur notika tas. Tad tur tur tāds aktieris nāca klāt. Tur, tur, tur tāda filmēša. Tur ārzemēs. Mašīna notika vēl pa viņam. Jā, bet tas arī visu laiku bija visus. Par, un kad nofilmēja, un kaut kāds arī miers. Viss miers. Jā. A kamēr nebija nofilms, visu laiku bija. Jā, jā. Kad tur viņš būs, saprodies. Jā. Visu jā. Laiku kaut kāds hoņas notika. Jā, jā, jā. Apareizi jau komiļinese jau pa tiem pa to laiku jau bija ļoti nopietna pēkšņi palikusi vai ne it kā ja. Viņai viņi... sodu uzlika taču ka jūs kaut ko. A viņai tur bija jā. Viņai tur filmējās, tas arī ļoti interesants video klips kaut pliki filmējās tipa pie skans. Ar Arēnas Rīgas. Jā, pie Arēnas Rīgas tur es dzīvoju vienkārši tur blakus. Jā. Es tur es atceros ka bija nu praktiski liekas visi žurnāli, kas Latvijā ir, tur bija sanākuši tur bija. Viņai jau pat tur sazvanīja, sasauca vizin visus, ka bija būs. Pareizi. Nu. Žurnālists kaujas, kurš tuvāk dabūs kādu. Jā, un galvenais, ka stulbākais bija tas, ka kāpēc tas sots viņai bija. Tas varētu pat varētu sots būt, nevis par to, ka viņa kaila filmēs, bet par to, ka netīris aprakšķis bija. Nē, nu labi, tāpēc, ka man jau pēc tam tā mentenē, jā, man ar tur pasauca parunāt, es jau kā viņa pričom, jā, bet nu tomēr, zin, kā filmēju, jā. No. Tā, to, tas jau zin, tikai... Ziļos laukos, tad ir Rīgā, o? Tas ir nopietni. Hipsteriski, tas ir reāli hipsteriski. Mm. Tas ir nopietni. Tā, tagad palēdīs. Zuzīts. O, nu saskatē vēl, te ir viss, bet tā labā mafija. Nevar pasēdēt uz meitenēt, pasēdēt. Jā, tu paskaties, jā. Esam atpakaļ, dārgie draugi. Vēl ir noteikti palikuši pāris tēmas, ko iztirzāt. Tikko lejā runājām par veco labo bāru Maska. Maska, kur tu arī toreiz atceros, bija arī viens virsraksts par to, kā tu biji iztraucējis kaut kādu kombuļu Ineses, kaut kādu performu. Nu, liela koncerta, liela koncerta bija Inesē, jā, Maskā. Liela koncerta Maskā. Bija lielais koncerts, teiksim, jā, nu, toreiz pagaida, laikam pagaida arēna. Ā, arēna Rīga, laikam bija toreiz aiztaisīta uz kaut kādu laiku jā, ciet. Jā, tāpēc Maskā. Tāpēc Maskā. Tāpēc bija Maskā Inesai koncerts. Viņa aizvēra arēna Rīga, tad tā... Nu, jā, nu, protams, lai nekonkurēs. Tam apušbiksē, ķipa. Jau, nu, Maskā, tomēr, cik saprot, mazliet vairāk to cilvēku tur līda iekšā. Bomba. Pēc statistikas nekā arēnā Rīga. Maskā tāda prestižāka vieta. Nu, arī, jā, un tur. Un tur bija jā, Inesai koncerts, un tur bija, atceros, laikam, toreiz tāpēc mēs aizgājām, ka toreiz man tāds Ivo draugs. Viņš ir tagad draugs paši, jā. Ivo Tusiņu karalis, jā. Jā. Moris. Moris, jā, tas ir būtis frizējums. Bija ražīga draudzība. Tie bija, nu tagad redz, viņi atkal arī man liekas, ka Nu, tā kā, nu, viņi izdomājuši, ka viņi varbūt ļoti nopietni veci palikuši. Nu, jā. Varbūt, ka ne veci, bet, nu kaut kā, lai gan viņi krietni jaunāk par manim. Jā. Pašam tam mūrim ir tikai kaut kāds, man liekas, labi, ja 29 vai nu 30 paliks, tad, nu, atvaino, jā, un, nu, īvosim, laikam, ka 32, jā, vai viens. Un, mūrs un, tikrus šels. Mūrs, stilīgs, stilīgs. Jā, nu, un faši, mēs toreiz, zin tā, bijām aizbraugu, Pareizi, Ines taču pat pateica man, ka viņa Maskā būs, un vēl pareizi, viņa arī atteicināja, nu man it kā, jā. Bet, nu, es paņēmu draugus vēl līdzi, un tur bija jautri, jā, un mēs tikko lejā runājām. Pats bildes, man liekas, bija vēl arī. Jo, tur bija riktīgi nikt, tur parakājās, tur ir vēl vecajos, jā, visādos, ne tikai Delfos, tur kas jauns, un... Un tā Maskā biljardu kapājāt vai cip tā trakot niknojāties. Jā, mēs tur niknojāmies, tur riktīgi toreiz un jūs gan jau tur jautāsiet, jo mēs lejā runājam, tur arī Andris Kīviņš bija atnācis ciemos. Jā, viņš to bega, kā viņš tur uzvedās. Viņš ar kaut kāda bija labi toreiz tā, nu sajautrojies ar cilvēku, ar savu sievu atceros bija. Saniknojies bija, tā kā es savu saku, bija niknumā mazā un bija atnācis un tad interesantākais bija tas, ka Nu, viņam bija sieva vislīdzi, tur viņam tās sievas es parasti īpaši neatšķiru, viņš ļoti viedi, nu, esat ievērojuši viņam, nu, ļoti līdzīgas, nu, tas tips ir praktiski tā. Ir sava gauma čelma, tas nu, ir jā, nē, gauma jau forša, visi kārtībā, saku, vienkārši atšķiru, kuras nesēdzu, tur es laikam bija tā vēl pirmā tā blondā sieva vai otra, es nezinu. Labi, un bet ne par to stāsts par to, ka, nu, kā Moris bija, Moris tāds smuks frizērs, zin kā viss un forša, un viņš galvenais, ka saka, jo viņš tam mūrim reāli mācās visu mūricu, jo viņš saka, es tev dziedāt iemācīšu, es tev visu iemācīšu reāli, viss būs normāli, ne, jā? Sievai saka, ej mājās.
Sieva? Jā, viņš tikai mājā sievai, mums te, nu cik pat vse, mūris ir normāls vecis, nu ar mūri jāparunā, lai nopietnāk, jā, zini. Bet jūs ar Andri īstumā esat tāds ļoti līdzīgs, līdzīgs tipāš, man kas. Mana draudzina tā saka, jūs līdz, līdzīga enerģija jums. Jā, viņa kaut ko saka, ka viņa saka, ot, viņa paskatās uz Kiviču, viņa saka, arī kaut ko, viņš saka, kaut kas biški tevi atgādina, vai kaut kas ir, nu jā, nu. Mm. Tāpēc, varbūt, mēs esam tādi, nu, skandalozāki un, un atklāti arī, viņš arī runā to, ko domā, jā, jā, un tāpēc jau arī par viņu tur rēt, saka, va, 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 par mani, tur saka, nu, kā, kievs, bet vienkārši es saku to, ko domā, es tur tā, es nelīferējos tā, teiksim, lai, nu, būtu, teiksim, vairākumam es patiktu, yeah. lai man tur varbūt, nu, nu, visi teika, ot, labais kievpiņš, forši, visu, un te, lai tur, nu, tikai zinu, tur, teiksim, nu, visi teika, ot, forši, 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 tikai tāpēc, lai varbūt tur vairāk konceptu, atklāts un tāds tieši, ja, līdz ko tev uzreiz ir kaut kādi konkrēti vairāk fani, yeah. stiprāki, ja, bet kaut kā tas visums bišķi varbūt tev pat mazāk atkrīt, tāpat yeah. Kīvičam man, ja, ja, bet mēs neesam tādi, mums tur nevajag, saku, lai visi tagad mums dziedāt. Viss, kas tev atliek, tev vēl jāir politikā, es domāju, tu vari ar Gobzem sazināties un mierīgi. Es bieži, ka paskatos Twitterī, mierīgi. Ja. Es saku visu laiku Kīvu par prezidentu, tu par ministru prezidentu, vai ne? Šitai, kad es tenbihāni. Jā, nē, nu, bet tā godīgi. Bez jokiem man kaut kā, nu, politika laikam nebūtu mans, jā. Lai gan Andris redz, viņš mēģināja, viņš to no sirds gribēja, jā. Mēģināja, mēģināja. Un tā, ka viņam nesanāca, viņš atkal meta visu pie malas un saprata, ka viņš baigi skandalos vecis. Tā viņš saprata, tas jā. Jau labāk sanāk. Nē, bet es nezinu, varbūt pagāja ar 5 gadiņas un varbūt pēc 5 gadiem padomā par šito tēmu vēlreiz. Varbūt. Nu, kāpēc gan ne, jā, varbūt. O. Varbūt uz 50 gadiem jau. Jā. Es tā domāju tā, jā. Ir mēs. Valsts runa prezidenta, teiksim, jaunajā gadā, un vienkārši pīlā džogas, kā? Jā, uzreiz es tā, ai pīlā džoga, rūti saldā, es domāju, ka nu, pusi būtu priecīgi par to. Būtu jā, nu. priecīgi. Jo es kā prezidents vispār labs vecis būtu, es domāju. Noteikti. Es, ar Putinu sadraudzētos. Es ļoti labs būtu, jā. ar Pucinu, jā, jo jau man jau ir tā, vod, par Pucinu, ka tu ierunājies, ka... Es gribēju teikt tā, ja līdz 50 gadiem es tā reāli Krievē neko nesasniegušu, ja? Tad es vienkārši iešu pēc tam Latvijā par prezidentu. No, kas tur būs vairāk ko man? Tur būs Putina judo pret Sandis Pērien. Nu jā, jā, būt ar Putinu būtu tā interesanti, jā, ja pamakāties. Liels, liels, liels teiksim, varētu atbreni atkaut atpakaļ izaicināt. Jā, jā, jā. mums domā, mums vajag atbreni atpakaļ vai nevajag? Es domāju, ka nē, nu, priekš. Nevajag, jā, nu, nā. Es nezinu. lai viņam tiek. Lai jau. Kā tur beigās tā maska beidzās? Kā tur arī nebija kaut policija iesaistīta? Nē, tur nē. Bet tikai pie Inese pēc tam atkal. Ines tur baigi. Viņi kā vienmēr, Inese bija tāda, viņa tas raksturs, viņa pati praktiski visu noorganizē, viņa tur arī mūsu uzaicina, nu, mani personīgi uzaicina. Labi, Ivo Mūri viņa nemēģinājas, bet, nu, atnāca man līdzi, ja. Pēc tam viņa tur atkal žurnālistiem jau pirmā no rīta, klausies, man visu šovu nozaga. Šausmas, vai zin, Kiops man nozaga šovu. Nu, ko es vainīgs, ka es populārāks, nu. Jā. Nē, nu bija bīdi, ka viņiem cilvēks ļoti nopietni bija nākusi dziedāt, jā, un pēkšņi mēs tur visi ieradāmies. nu jā, tur jā. Bija jātri, bet nu labi, tā kā, vienisai vienmēr viņi tad, nu kā jau sieviete mazliet pīksta. Jā. Pīksta? Nu, ir tad pīksta, jā, jā, viņi tā uzreiz tā. Bet par Ines runājot, tu tagad saki, es nemaz nezināju, ka viņi pat tik daudz organizē un tik daudz plāno, es domāju, ka viņai tas viss tā arī tā, tā kā mums tā viss tā, nu, dabīgi notiek, bet, Nē, nu kā, nu uz pasākumiem jau viņi schēma kaut ko. Ko schēma? Uzaicināja, jā, nu viņi jau tur pat tur tā, vajag nemeklē, es domāju, neko, jā. Jā. Bet, nu, nu mani viņi uzaicināja, jā, tad laikā mums bija tā, nu tā, tieši tā dziļāk vēl filmēšana un visu, mm-hmm. un tur tā kā baigi draugi bija, jā. Viņi, jo, viņi arī bija tādi, ka viņi gribēja panākti pie manis atceros pavadīt. Opa! es nezinu, tas ir kaut kur, tagad, varbūt, ja ir tas kaut kas jau piemirsts, es atceros. Pagad mēs varam uzreiz nonākt, viņi palika vai nepalika? Nē, nu kā bija Inese? Nu, tieši tad, nu, tā kā mēs nofilmējām to visu tā un šitā, jau, viņa saka, nu, klausies, es pēc tam braukšu, vat, man liekas, tas arī bija par to masku, laikam, jā, kas braukšu tur, pēc cik tur dienām uz to koncertu, visi, viņa saka, varētu pie tevis, un cipa nav, kur palikt tīk. No jā, nu, zika, nu, kas tur, vai draugi palikt, zin, nav, nav nekā, nu, es vēl no sākuma es atceros, Nu, blien, bet nu, kā un Inese, nu, labi, nu, iedošu viņu tur, es viņu saku, bet, ja kas, es saku, labi, es tu varu, es tev iedošu to gultu, guli, zin, otrā gultu. Es saku, es jau tev neuzmākšos, nebaidies. A viņš saka, nu, tu man neuzmāksies, bet es tev gan uzmākšos. Nu, un tā es uzreiz, es, ā, šitā te, nu, tad es viņai pazvanīju atceros pēc otrā vakarā, ka man tomēr tur aizņemts. Jā, nu, tā, kāpēc cilvēki pa nakti nepalikt, nu, labi, tur nav problēma, jo tur... Mm-hmm. Bet es jau nezināju, ka Inese tur vēl, zin, kaut ko citu bija sadomājusies, tā kā, nu, tad nē, nu, atklājumā. Varbūt... Nav mums bijis ar Inese nekas, jā, tā kā. Jā. Nevajag arī, es domāju. Nē, ar Inese labāk nevajag. Inese, es domāju, tomēr ir tāda labāka džeki no Itālijas un jā, tā, un viņa jau, nu, viņa tā
pārāk skaista sieviete priekš maniem, varētu tā teikt, pārāk gudra, pārāk skaista un kaut kā tā. Visu laiku pieminīja vārdu Nikans, vai ne, jūs esat Niknie ceļotāji, nu, jā. Dzerta Niknos, Nikans pasākums. Ko tev nozīmē Nikans, vai tu var to raksturot tā? Labs jautājums īstenībā, neviens vēl to nebija tā uzdevis. Nu, Niklis tas ir tāds, tas nav nozīmē, ka es to... Niklis tas ir tāds... Iešauj. Jā, Nikni iešauj. Tas ir tāds, nu, varētu teikt, tāds kaut kas stiprs, stabils, tāds patiesīs kaut kas, es nezinu, tāds, nu, tāds reāls kaut kas tāds. Mm. Nu, teiksim, ja es tur, nu, piemēram, nu... Nu, Niknis, teiksim, Niknis Džeks, tas nenozīmē, ka viņš visu laiku dusmīgs ir, nē, vai es saku, es tad Niknais Kijops, nē. Tas ir tāds, nu, saku, tas tāds, nu, liekas, tāds latviešu smuks, tāds vārds, viņš tāds stabils, tāds Niknis. Niknis, Zīs, jā, nu, tas tāds nē, nav. Nē, dusmīgs. Tāds pļāp, jā, nē, es dusmīgs, galīgi. Nē, nu... Tas latviešu beist. Tas ir tā kā prestats kaut kādam pļāguram, ķip, kaut kas tāds. Nav pļēgurs, Nik, tas nenozīmē pļēgurs. Pļēgurs tas ir pres, presats, jā. Tas ir tās pļē, tas ir tās, nu jā, tās, tās zini. A tas Nik, tas ir tas normāls večuks, tas ir tāds normāls veicis, tas nav kaut kāds tur, glumai, zini. Nu, kaut kā tā, jā. Man liekas, teiksim, ja kāds ietvīto labu tvītu, viņi varētu atbildēt Niknas tvīts. Jā, nu jā, es arī vienmēr saku, Nikna dziesma, teiksim, Niknas veicis, nu tas bija normāls veicis, Niknas tā, teiksim, jā. Latviski un... Nē, ne, par tevi noteikti var teikt, ka tu esi Niknais. Tev ir bijuši ļoti Niknas frizūras. Jā. Tev bija kaut kāda ķirzaka uz galvas. Oj, man bija brīdi bija baigi straks tā frizūrām. Jā, tagad var noņemt cepuri, tagad reiz ļoti parasti. Vienkārši, jā, nu. Es tagad vairāk uz cepuriem pārgāju. Jā. Man kaut kā baigi iepatikās cepuris. Es kā sāku ļoti daudz ceļot, es nu, katrs valsts. Cepuri reāli vedu mājās, jā, man ir kaut kāds, nu, ļoti daudz, varbūt ap 40 cepurēm, jā. Un tāpēc, nu, šitā gan ir, te pat taisīt Latvijā, jā. Bet arī stāstīja, jā, ka tu šajās pārdod, un kaut tev dažreiz no ielas, principā, nopērk no galvas. jā, man ir tā, ka pērk arī cepuris, un sevišķi pērk vairāk, teiksim, es atbraucu, teiksim, dziedāt, nu, privāta pasākumā sevišķi, ja. Un publiskais es arī pats uzdāvinu, ja, kaut kur koncertā lielā tur uzmetu kādam pūlim, ja. Bet tā, nu, tā kā cepures droši varētu pirkt, un vispār arī, jā, es tos domāju, ka varu arī pateikt to, tad maza reklāma no manas puses, kad mani var aicināt uz pasākumiem, sāksim ar privāta pasākumiem, cena ir, cena ir ļoti, nu, es domāju, tā, nu, nemaz nedaudz, ja, 250 tas ir par stundu, ja, nu, gribat pusstundu, pareizi ir. Tad ir kaut kāda, nu, 150, 180, ja skatoties, kur ir Rīgā, 150, varu teikt, ja, nu, ārpusē, tad, nu, vismaz 180 plus ceļš vēl visur iet, bet vidēji stundē ir 250 eiro un aiciniet, jā, nu, kultursnamiem tur cita cena, tur savās, ar kluba vadītājiem es runāju, tur daudz lielāka, jā, bet privātiem pasākumiem lūdzu, un būs Niknais pilā džoga, un būs viss. A tu mums nav neprasīs par šitā? Nu, nē. Nu, beigās rēķina atsūt. Beigās čeks atnāk. Man jau draudz vien teica, viņi saka, tev maksās par to interviju? Saka, nē, nu kā, jauniem čomiem vajag, nu zinu, lai viņiem tur iet tas reitings, es pats zinu, kā man bija grūti dabūt, arī, teiksim, es meklēju, ko tur vēl aicinātu uz Kijopa šovu un tā domāju, vai čipas kā, nav kādu, lai dabūju. Tu mums dod reitingu, un mēs tā dodam klaut. Jā, nu, protams, jā, nu, jau zinu, kāpēc es arī vēl nāku, tāpēc, ka es zinu, ka tāpat, nu, lai jums varbūt tur nav tik šausmīgi daudz vai kā, ja, bet ir tāpat kaut kāda individuāla klausība, kas jūs reāli klausa, kas jūs mīl, ja, un tāpat viņi daudz ko uzina par mani, ja, un viņi tur atkal retvītos vēl kaut ko. Mums ir jaunāka auditorija. Vot tieši tā, jā. Nekā varbūt nekā Delfiem vai kas jauns varbūt pat, ja, varbūt. Nu jā, tur tomēr vairāk tādi jau, es domāju, pēc 25 lāsa, lai tur Delfos ietu, tomēr vajag jau, nu, saprašanu kaut kādu vairāk, vai ne? Nekā tur Twitterī patīties vai YouTube. Tas Twitterī dabūt. Tā reāli, un tā reāli. Jā. Jā, bet daudziem raidījumiem izdzīvojies, atceros, bija tavu slavenā performance Precamies šovā, arī nu, bija līdzi Muris un nu, tas bija, jā, es atceros, ka toreiz teica, ka LNT tas bija, nu, praktiski viens no visu skatītākajiem raidījumiem, tieši Precamies, es domāju, raidījumiem, jā. Tu YouTube arī varētu tas, vai ne? Jā, protams. Jā. Manā kanālā, es domāju, daudz citi tur ir jau salikuši un arī vēl gan jau LNC. Tas bija tik smieklīgs raidījums, jo tā kā sākumā visiem likās, o, Kijops ķipa tur ir debīlais, vai ne? Bet man skatoties, beigās likās tieši tās visas dāmas, tās dumjās, ķipa, ka viņas tur kaut ko ķipa. Kas tur viena bija kaut kāda astroloģa, viena bija kaut kāda baigā psihologa. Jā. Kaut ko tu mēģini iemācīt, ja? Kaut ko ķipa tur baigi. Jā, viņš tur Kijop, tu klausies tev, tur mēs zinām. Mēs par te cauri redzam uzreiz. Bet es atceros, ka es
tā, nu, ar viņiem ļoti tā faši runājam, ka viņas beigās tāpat uz monti tur bija. Nu, tā paskatās, jā, ka ar visu savu lielo gudrību, ja. Bija viesros, jā. Šodien mēnesis pret polāro zvaigzni. Mēs Kiopu redzam tev, kā tu tur to tu tagad teiksi. Es... Nesaki neko, es jau redzu, ko tu teiksi. nesaki neko. Jā, un tur, jā, un tu Kiopu tev nopietnākam jāpaliek. Dāmām toreiz neiepatikies tām, vai ne? Redzi, es tagad varu atklāt, tas jau bija ļoti sen, un no viena no tā nebūs vairs nekāda škāda. Tas jau tāds vairāk vai mazāk bija tā kā šovs, tomēr tāds uztaisīts šovs, tas nebija tīrs parsts precamies. Jā, jā. Jo es tur biju speciāli uz to uzveicināts, un man tur bija speciāli, teiksim, apmēram jau pateiks, ko runāt. Nu, ne jau ko runāt, bet, nu, teiksim, kā pa lieliem vilcieniem, ko man ir jādara, teiksim, jā. Nu, runāju, protams, ka es pats kā vienmēr dzirdu improvizācijā, jā, bet tā kā tas bija vairāk tāds reitinga šovs. Kā tev Rēls Eilands uzkricināja, ko viņš to darīja īsti? Es nezinu, šo stāstu, bet pārāk daudz runāja vai kaut ko nāc? Nē, vienkārši viņš jau pats man tāds nīpa, viņš tāds, nu, tāds baigi lēpnis, iedomīgs, cipu, es tur krūtīs, es tur zvaigzne, ja? Nu, visi mēs tur baigās zvaigznes, cik jau mēs tur Latvijā varam būt tās zvaigznes, es saku, nu, tā varbūt tā, tas tā pārspīlēt, zin, kaut ko tēlot un visu, nu... Nu, viņš tāds, nezinu, iedomīgs un tāds, nu, kaut ko viņš teica, es tagad nezinu, tur jāskatās tas raidījums, ja? Kāds kačāja savas prāvas, ja? Jā, bet tik atceros, tur redzēju, Ivo atkal gribēja grāverim iedot pa galvu kaut ko, jā. Man grāvers patīk, vai tas riktīgs mužiks, to tur nav jautājumu, jā, bet Ivucim, es nezinu, kas tur nepatika, ja? Es saprotu, ka bija raksts, ka pat Ivo gribēja grāverim iedot, bet es, laikam par to, ka man tur kaut ko man viņš ne tā tur pateicis vai kaut ko arī, nu, jūtis toreiz bija liktīgs fans, vai ne? Viņš arī augumā mums ir tāds un tāds liktīgs darovīs, jā, nu tā kā. Bet te jau pašam bija kaut kāds ziņas, ka tu tur ar to mūri kaut ko vispār. Tas bija tāds, lai vairāk to publicēti dabūtu, jo cilvēki baigi velkās uz štunas. Baigi velkās, jā. Bija kontroversāla fotosesija. Mēs pat bijām, jā, mēs tur bijām, bučas bija mums ar mūri, jā, tur var atrast, tur nav kādi, jā. Bet tur ir riktīgi jāierauj, jā. Nu, tad kaut kā tā, zini, jā. Bet saka, bet Mūris jau, viņš ir tāds, nu, tāds ļoti meitenīgs, ja tu tā, tu zini, ja pārdomās, es zinu. Nu kā, ja zini tādu onkuli kā Brežņumu, vai ne? Jā. Viņš visu laiku ar visiem normāli atnosu nosūcās, zini, valsts vīrs, jo tas tā, nu, tā cīņas izrādīšana bija apēram. Francūži arī vēl joprojām. Ko? Francūži, Itāļi, visi. Nu jā, arī, jā, viņi jau neķeruzējas ar rolām, ja tā, nu, visi, nu, tā ņem, jā. Bet nekad vairāk par kaut kādu tādu, nevajag kā bučām nav bijis, tā kā tas ir. Nevajag arī. Tikai pa pjanku, jā. Jā. Lai nevajag arī. Ne, protams, beidz. Un tas nav. Nē, tas sikaši. Vai, tas vairs nav nikni. Man tāda arpiņa iešāvās galvā, ko es... Kas tev mēs... personīgi bija kaut kāda tāda lieta, ja? Nē, es pat tevi runāju. Tā, domāju, ka tev kaut kas tāds personisks bija. Arpiņa tā vienāca, ka... Ar mūri. Ar mūri arī bijis kaut kas tāds personisks. Ar mūri varētu būt. Ar mūri varētu būt, īstenā, jā. Jā, nu mūris jau normāli. Mūris tagad vienkārši pa frizēru strādā, jā? Jā. Viņš tāds meitenīgs ir. Nu, ir, jā, un... Jā, frizieris es tā baigi. Mēs ar Jūci esam tusējuši, bijis pie manis ciemos. Jā. Varbūt mēs tā... Viņam iesauk tā tusiņa karēls, viņam ir Ivo? Kādi, viņš tusiņās traksumēr, kas? Nikans tusiņos. Nikans. Nē, nu tusiņa karēls, jau saprot, viņam ir no kaut kādiem, nu jau, pirms mēs ar viņu satusējām, jā. Vispār mēs laikam tenī Davičova laikā pirms tām kaut kādus divus gadus kaut kā iepazināmies. Un tad jau viņš bija tas, ka viņš visu laiku praktiski, es atceros, ka viņš pie manis reiz atnāca, jā, un tur meitenes savēt uzreiz mājās iekšā. Viņš vienmēr praktiski gandrīz katru dienu kaut kur tusēja vecrīgā vienu brīdi. Jā. Viņš bija tāds, nu, rīktīgi. Nu, teiksim, ka viņam bija kaut kādi, nu, jūsu gadi, viņš praktiski nekad podcastus netaisa, tikai sēdē un tusēja, jā. Nu, jā. Karels īsts. Nu jā, viņš ir reāli rāva, jā. Es tāds nekad neesmu bijis, jā. Man tie tusiņi vairāk ir manos pasākumos. Jo man, tāpēc es nevaru visu laiku sēdēt vecrīgā, tad pa kuru laiku es naudu pelnīšu, pa kuru laiku es uzstāšos. Es vairāk uzstājos, un man tas tusiņš bija kopā, nu. Ar Ivucim tas vienkārši vajadzēja tusiņu, nu. Bet kā tu vispār satikies ar Ivucu? Ah, tu jau stāsti, jā, tikko pateici, jā. Tādēļ. Dāvids Šovs, vai ne? Tikko pirmajā? Nē, Dāvids Šovs jau mēs bijām pazīstami, bet pirms tam, es nezinu, gudīgi saka, baigi švaki atceros, bet tā ir kaut kādā vecerīgā, man liekas. Jā. Gudīgi saprotīt, neceros, vai kā tas bija ļoti... Pulkvedi gāja.
Polkvedī arī biju, jā. Jū. Bet kardināls man patika, tāpēc, ka kardināli atkal, kas es ļoti bieži dziedāju pats. Varbūt atcerieties, tas kardināls bija? Mm, tad jau mēs esam maziņi bijām. Kur viņš bija? Kur viņš bija? Tas pie Strēlnieku laukuma tieši. Nezinu. Jā, jā, jā. Slepenais eksperiments bija tāds, varbūt dzirdējāt. Arvien, tas slepenais eksperiments, tas ir vispār, nu, tas, kā tādu klubu nezināt. Ja pirms kaut kādiem gadiem 20, jūs to pateikt, tad saprast, ka jūs vispār Rīgā nav bijuši vai vispār Latvijā nedzīvo. Tagad ir Kojoti, tagad ir nu, kaut kāds firsts un... Nu, jā. Ne, bet slepenais eksperiments izklausās interesants. Slepenais eksperiments, viņš... Nu, tas bija baigi nopietnis klubs. Kardināls bija vairāk tāds dzīvā mūzika, taču varbūt, nu, tad vairāk visi alu dzēra, visi, bet tur arī bija disene vienā zālē, ja, un augšā notika vēl dzīvā mūzika, ja, un disene, es gan zālē, ja, esmu spēlējis DJ'em gan augšā, ja. Slepenais eksperiments tur arī, atceros, ka man bija, kad man bija pirmā albuma prezentācija, tad pirmās dziesmas arī slepenā eksperimentā notika. Varbūt zinat, vēl tāda grupa mikseri bija tāda. Jū. Ā, nu reizi, no, tas viss bija tas laiks mūsu, ja, kad mēs visi kopā bijām. Jā, jā, jā. Mikseri vēl tagad kaut ko dzirdu, kad par radio kaut kur vēl uzliek kaut ko. 2000. Sākuma kaut kas tāds? Nu, tas bija. Nu, es tā teicu, albums bija izgāja 99. Gadā. Jā. Nu, tad tas ir kaut kādi, vat, tie gadi, ka kopā mūt mikseri nāca. Jā. Tur ir tranzīts toreiz, visu laiku, visi kopā mēs tur... Šās klases. Mapuls, teiksim, tāds bija izdevniecīga, kur tagad arī seno es nav. Jā, mēs vēl varētu zinu, es tad iedomājos, tad ar jums uztaisīt raidījumu, tad nostalģisko, teiksim, to, ko jūs nezinat, un tad domāju, ka tieši, kas klausās daudz, arī nezina, tad viņi pasīkdos internetā, vai viņi kaut ko, ah, ka tāds bija, un tā, un šī, Tad saka, tu tagad tusē tikai par tiem saviem tusiņiem, kur tu uzaicini, vai tev ir kaut kāds vietas, kur tu eji, varbūt, piekdienas vakarā ar draudzinu pasēdēt, vai? Zini, ja es eju, tad es eju, to eju vairāk, to, teiksim, ceļojumās kaut kur, bet tā kā ceļojumi tagad nav ilgi bijuši, un klubi arī ir visi cieti. Pareizi izvēlēs, man ceļojums tāds atmiņām paliekošāks, nekā sadzerties vai nevien. Nē, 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 mēs ceļojumās parasti tusējam un ņemam, tad aizējams kaut klubu, tas ir interesanti, kā tur tusē cilvēki, ja. Bet Latvijā, es tā teikšu, nu, nestaigāju baigi nekur, nē, nē, teiks man vairāk tu atkal tomēr man uzaicina, zinči, es tur esmu, ja. Mēs vienkārši ejam, tad ejam vienkārši uz vecerīgu kaut kur, nu, kas gadās, ot, klubs, šī, nu, davai ieejam, patusējam kaut kur, nu, kaut kā tā, jā, nu. Nu, tagad es teiktu, vispār mūsdienās jaunieši mazāk pa klubiem tusē, vairāk tā kā tāds tālis. Man nerliekas, ka... Tā kā, nu, tipā ārā sēža, kaut kur pasēdēt, jā. Man nerliekas, ka tad mūsu laikā vairāk kaut kā tas bija mūsdienās. Nav tās disens vairāk, teiksim, un Valteros Jūrmalā, nu, tāds maz, es vispār jaunieši tur neredzu, man vecāks stāstīja, ka tur agrāk diseni bija, tā kā, nu, klubs blaks veikalam vietējiem. Un es pat nevaru iedomāties, ka es ar kaut kādiem vietējiem jauniešiem ietru tusēt, nu, tas vairs neeksistē tādas vietas. Nav, jā, jau arī, teiksim, ja paņemtos... Cik saprotu, jūs arī visi esat no lauku reģioniem, vai ne? Tāpat nu, gais kaut kur atbrauc. Tā, nu mēs par Rīgu, bet... Nu, jā, nu par Rīgu es par Rīgu jau 20 gadus par Rīgu, ja? Un, bet, nu, visi mēs esam kaut kur no kauns iebraukuši, un arī runāju par tiem, teiksim, kultūras namiem lauku, ja? Jā, kādreiz tur bija braucēt disenes, tas bija modē disenes, tagad tikai balles. Jaunieši iet uz balē un veci. Ja uzliek diseni, tas jau bija pirms kaut kādiem pat 5 gadiem. Nu, atnāk tie jaunieši izkaujās, tur baigi asti par stiet, jā. Vecie nenāk, jā. Tā ir ritīgi. Bet līdz ko tu balli uztais un sajauktais ir tas vecais cilvēks. Nu, tas vidējais, tur mamma atnāk viņu, viņš jau zina kaut kā tā, viņš tā vis tā nav. Nu, jā, tur ir normāls tūsiņš, jā. Vai, bet man patīk, nu, dzīvā mūzika vairāk ir modē, vispār ārpus Rīgas. Tagad vienies kaut kādiem kādi reivi notiek salīdzinoši daudz. Varbūt pats esi kādu reivi bijis kādreiz. Nu, zinu, laikam baigi nē. Nelikt man. Un, ko es vēl gribēju teikt? Tev piestādāt reivis. Jā. Nu jā, un tas bija tas laiks, ja. Un tās, es domāju, no tām, no tā visu laika grupām reāli, kas ir, teiks, nu, es esmu palicis tranzīts, protams, domāju, visi zina tranzīts. Nu, protams. Tranzīts man arī balles, gan bieži, jā. Nu, redzēs, jums arī viņš ir vēl par mani kaut kādu vismaz 5 gadi vecāks, ja, vai vairāk, ja. Un, bet viņam arī tā paudze visu laiku mainās un nāk līdzi. Jā. Tie paliek tie paši, kas viņu zinā jaunībā un nāk visi līdzi. Tāpat arī, teiks, mani, ja, man tas baigi patīk, ja. Ir parasti, jo, teiksim, tie paši, nu, kaut kādi, nu, nezinu, nu, tur mikseri vai, nu, es pieņemsim, saku, viņš mikseri tā, mazāk, jā, ir mazāk, zinām. Es tik saku, viņi tā, nu, bija kaut kad, bet, nu, un viņus pats tā cimtā debija atceraties, bija tā, jā, ļoti populāra, kā bija toreiz mūsu, teiksim, tas bija tāds, jā, Roberts Gobziņš tās arī, joprojām, zināms, joku Pēters. Mēs esam teikti nācis atkal, tā kā, mūsu, jā, arī atpakaļ, tā visas, ir atpakaļ, tā kā nāk, mēs liet. Bišu, tā kā jau parādās, un tad, ķipa, atkal. Tas man baigi priecējā, jā, un... Vispār latviešu jaunieši, jauniešu šlāgeru kanālu. Jauniešiem. Jā.
Vai jaunu šlāgeru kanālu jauniešiem. Tipa vēlreiz. Šlāgeru kanālu lai jaunieši pareizi, jā, latvieši. Šlāgeru kanāls ir labs, jā, tur visu laiku vienas dziesmas var dzirdēt un pasūtīt, ja, teiksim, ir tusiņš tur mierīgi tur. Bet es kādreiz šlāgeru tur lapa viņu un tad var atrast kodus un tur var sūtīt. Es kādreiz sūtīju kodus sludinājums tajā šlāgeru aptaujā. Nē, nē, nē. Šlāgeru. Negrib sludinājums, jā. Es tikai nevaru saprast, kas tur tip kāds points, tip ieliec savu numuru un kas kod meitene izlasīs, viņa teica: "O, es griktīgi gribu tip sazināties to." Jā, tip random jacking. Nē, redzi. Un tas tā kā SSLV pirms SSLV tu ieraksti ritenis 100 eiro, ķipa bauska. Tanī laikā, ot jūs, ka runājat par šito, tad bija ļoti aktuālās izlietu aģentūra. Mm. Kas tas tāds ir? Otreidzi, Latvijas Radio 2, protams, ka zini, tas joprojām ir, vai ne? To mēs zinām, jā. Tas tā kā Tinders, pirms Tinder. Tur, jā, tur bija sirdslietu aģentūra, viņa, nu, vajag, un kādus 10 gadus, man liekas, jā, pat tur, nu, ļoti topā bija. Mm. Un tur bija tā, ka, jā, tur ir, teiksim, Dzintars Tilaks tāds nāca vādieviņu, tur Sandra Bērziņu, un tur varēja, nu, piezvani, pasaka, pastāsti par sevi stāstu, bet cipēc baigi tur izbadējusies sievietes, man baigi sūdīgi iet un pazvaniet normāli veča bērām, jā. Kam tur veča zvana, vai nu otrādi, teiksim, es tur vecis esmu, kam ir, nu, traktors un kam ir māja Rīgā, jā, māja, bet dzīvoklis laukos. Nu, kaut kā tā, un tas baigi topā bija, atceros, un atceros, un te bija viņi arī tos vakarus, ko es kardināli tev teica, rīkoja reālus fiziskus vakarus, un bieži aicināja man tur dziedāt, un tāpēc tas kardināls arī bija. Tas bija tāds, nu kaut kas tāds no atmiņā. Sirdslietu aģentūra izklausās tipi interesantāk nekā kaut kas tur bildītes sūtīt, vai ne? Nu, jā. Tāpēc, kad tev uzreiz citi cilvēki dzird, un tur arī tas publiskās seksa, vai tas fucking... Nu, tā telpa liela tev tur visi dzird, tev visu Latviju dzird. Vai ne, čip? Nu jā, nu toreiz redz nebija interneta vēl tāda reāli, ja viņš tādī laikā internets, nu tikko kaut kur vēl parādījās labi, ja viņš vispār bija. Nu, tu zini, jūs redzi izauguši uzreiz ar internetu. Jā, ar telefonu rokās, vai nezin kā. Jā, nu jā, par internetu runājot, jā, es arī, ot, nu kā, saslimu ar to visu lietu, ar tehnikām, šitām visām tā. Tas ir man, par ko es runāju, ka man tie datori un studijas lielās, es vienkārši, nu nevaru bez tā dzīvot. Tas ir mans, tas jau ir, nu, jā. Arī visiem vecajiem bija tāds, nu, kam tāds telefons vajadzīgs, vai ne, ka paši dabūt, tad tik nevar galvu atrāt. Jā. Note 10 plus, tas ir jaunākais, kas ir tagad ir, jā. Spekt. Jā, nu, ka būs note 11, es, protams, ka viņu mainīšas katru gadu uz notēm mainu. Note, tas ir biznesa telefons, tas ir, nu, tur uzreiz izvalds tomēr, nu. Ar viņu uzreiz labāk biznesa. Uzraksti kaut ko, vai ne? Uzraksti vēstuli ar roku. Jā. Nav tur jābaks, tas ir. Jā. Sprāga vēl. Nav ko ekrāns smērēt, vai ne? Jū. Tas bija Samsung Galaxy, kas sprāga. Jā. Bija tur tas pirmie kaut kādi viņam, tas arī bija, jā, kaut kas tur bija. Sprāga kaut kā. Jā, esam daudz par pagātni izrunājuši. Kāda tev ir nākotnes vispār? Ko tu gribi nākotnē darīt? Jā, nākotnes plāni. Jā, nākamā listēm 50, ko tu gribi paspēt izdarīt? Šis tā kā darba intervijā. Nu, klau, kāda tev nākotnes plāna ar mūsu kompāniju? Manies bija tāds atrodas, kāda ir tās darba intervijas, jā. Tu cilvēkam tur intervēja, ko tu esi izdarījis un katru. Darba grāmatiņas pat atrodas atcerēsās, kāds bija. Es darbu nemeklēju, man nekad nav bijis darba grāmatiņas, vienmēr mūziķis bijis, jā, bet, nu, tur neprasa darba grāmatiņu. Tad ir vienmēr visās intervijās, jo tie paši jautājumi, tad tu jau ar laiku tā kā zini, ko viņi grib dzirdēt. Es zinu, ka man draugam bija, jā, viņš bija tāds baigais spečuks, viņš katru nedēļu mainīja darbu. viņš bija spečuks uz visu. Un viņam bija darba grāmatiņas, parasti viņš saka, brit, tikko vienu jaunu paņem, atkal jau beidzās. Nu? Un atkal jau, nu visu laiku bija darba grāmatiņas jāņem jaunas. Labi, bet ne par to runa. Nākošiem 10 gadiem tas ir tāds viena dekāda diezgan. Zini, nav man tad baigā konkrēta plāna. Vienu brīdi man vispār čotka bija tikai FSOS Krievijā un viss. Jā. Krievijā es mazliet pagrozījos. Mm-hmm. Es pat dabūju uz Zoltai Golds ar C. Jā, tu kaut ko esat redzējuši, vai ne? Jā. Dabūju to visu un sāku strādāt pie projekta, pie albuma ar krieviem, bet nu varu pateikt to, ka, nu, teiksim, jauniem latviešu mūziķiem, kas varbūt cer kaut ko, jā, nu, protams, ka Latvijā tur baigi neko nesas, nu, kā, nu, sapniegt var Latvijā, jā, bet ja tu gribi kaut kādu lielu naudu vai ko, nu, tad ir vai, nu, jāiet uz Eiropu kaut kur vai, nu, bet kaut kā tuvāk, nu, tomēr tā Krievija tur lielāks nav, vienkārši. Vai nu uz Krievu estrādi. Nu, jā, divi varianti, panēc tu pateici, jā, vai nu uz Eirovīziju būs vairāk Eiropa un Krievu estrādi būs atkal estrādi, nu, tā kā manu vecumu varāk tomēr vēl kus to
Mums arī valoda vairāk zina to, ja. Kultūra saprot. Jā, arī kultūra pareizi, jā, jā, jā. Un jauniem varbūt tur tas tā, bet nu viņi ir pilnīgi čakrētāji. Nu, nenobiedni, jā, jau. Nu, protams, katram savu mājas. Jau mums bija tā, ka nu labi, es tur vinnēju visu, pēc tam uzreiz man piedāvāja, nu Jo, vecīti, ja ierakstam projektu, es laikam runāšu labāk latviski, jo daudzi jaunie, es domāju, kas klausās, nesapratīs krieviski, es sākšu runāt, vai ne? Yeah. Jūs jau saprotat krieviski? Mēs nesapratīs, ne? Nu, nopietni, ja? Mēs saprast, bet mēs nevarētu atbildēt. Jā, nopietni, ja? Mēs saprast, bet mēs... Jā, bet tas ir tas interesantākais, jā. Labi, es stāstīšu vienkārši to visu latviski stāstu, nu, īsumā. Nu, var vienu vārdu latviski, vienu krieviski. Nē, nu, jā. Lamāties. A pohuj, tas jau bija krievu vārds. Lamāties māk. Tad lamāties visu māk. Tas ir galvenais. To mēs esam, jā, paņēmšu. Un lieta tāda, ka, jā, nu, piedāvāju projektu, visu veču davai, nu, tā kā strādāsim, man tur bija uzreiz, nu, paskat, cik vienkārši viss, līdz tiekšu Krievijā, man tur uzreiz vecis, nu, teiksim, producenti visi saka afienīgi, ka ierakstīsim pie mums, teiksim, dziesmas, nav problēma, tu taisi. Paņem savas latviešu dziesmas, vienkārši pārtaisi tekstu skrieviski, nav problēma. Aranžējumu viņi taisīja pirmā, protams, ka bija Ribina. Ribina ir pīlāģoga. Tikak Ribina gorkajā, očin holodnājā, no bez tībā nikak ja žīts nesmagu, nihaču. Un tā skan pīlāģoga skrieviski. Latviski labāk, es teiktu. Jā, nu, Latvijā vairāk vai mazāk, nu, es saku, kā lai kaut kādam tur baigi slavenam Latvijā būtu, tas būtu tā stulbi teikt, jo vairāk vai mazāk, visi mani zina. Tu jau to esi sasniedzis. Jā, tu esi pa lielam sasniedzis, jā, teiksim, jā, nu. Is. Nu, tad kas, nu, vēl es gribētu, varbūt Lietuvu. Jo es trešdaļu pats esmu lietuvietis, jā, tas man tāds, nu, vecāmāt bija lietuvieti, jā, tas ir Lauri, tas tāds, labs, jā, rīktīgi, jā, turēnikam, jā, viņam miljons arī, ķip, jā, jā, tā, arī, jā? Ne, nu, ne, nav miljons, bet, teiksim, 300 tūkstoši, es zinu, ka Lietuvā viņam vairāk aizgāja, tas Lietuvā, tas, jā, es skrienu, man liekas, vairāk jā, nekā nu, Latvijā, tā vajag tādu rīktī, tādu catchy vienu dziesmu izdomāt, kas, ko var trīs valodās izmaukt, latviešu, lietuviešu, Lietuvā man ir gatava jau teksts, viss, tas pats būs, nu, tāpat pīlāģoga pamēģināšu. Bet, nu, Lietuva, tas nav baigi tāds, nu, ka man kaut ko baigi tur baigi. Tu arī Krievijā izmantos to pīlāģogu spēju? Nu, tikko jau. Jā, protams, ka izmantošu vienīgais, ka viņi to ideju nesapratīs. Viņi domās, nu, ko viņš tur spēr? Ko viņš tas pārdās? Kas tas veči, ko viņš tur? Karatē kursus izgāja, Džekstoni parādīja, zini, jā. Tica man, ka viņi to nesapratīs. Nā, bet es tā, es saku, īstumā teicu par to, ka te... Pīlāģogas sitien, tad. Ribini un dar. Krievam vairāk patīk tomēr ar kulotu. Nu, un saku tā, mēs iesākām projektu, viss bija baigi forši, pateica, viss tur par radio stacijām veči tur visu izdarīs, tur, nu, noformulēs, viss skanēs, viss būs koncertu sarunās. Palika tikai viena maza atkal fiška, kā vienmēr nauda, vai ne? Jā. Kā mēs par naudu sākām runāt, tad veči pateica tā, nu kā, nu, tik dzies nikto, tu esi šeit nekās, vai ne? Yeah. Te neviens te nezina, tad tev Latvijā, tad tur labi, tev, viņam tur es maz interesē to Latviju. Zinu, ka pa to nav, tu pieeji pie šitā džeka pēc šauc, ja pajautā viņam 10 štuks, viņš to. Mierīgi. Tu vēlēsi uztaisīt, ja kur dzies, ko tu vēlēsi. Bet ne, nopēc, es saku pēc šitā pieeji. Es saprotu, jā. Ej, klausies, un tad... Bija tāda runa, teiksim, es prasīju vismaz, teiksim, iedomu kaut kāds, nu, 20%, teiksim, ja, no tādiem koncertiem, kaut kādām tādām lietām, nu nē. Tad 20%? Nu 20 es vismaz prasīju, saka, es jau sapratu, ka kaut ko daudz un nedos, ja. Nē, pateica tā, teiksim, pirmo reidu, visu, teiksim, mēs, visa koncertūra, kas tev būs pa Krieviju, visu norganizēs, to es sapratu, ka tur būs, radio stacijas es būšu, bet man nekas nebūs. Nē, ne kapeiku nemaksās, ja. Nu, atvaino, par ko es lai tur Krievijā dzīvoju, saprotiet, tas, nu, tas nav tā baigi par velti, un tur nav tā lētākā Maskavā dzīve. Jā, dzīvo Krievijā uzreiz, ja. Nē, nu, vairāk mazi, jā, tur būtu tur koncerti, teiksim, būtu divreiz nedēļā. Protams, es nebraukātu, nu, Latvijas nelidotu, man tas dārgāk sanāktu, ja. Un tev mums var mēģināt ar internetu ielausties, tip Krievijas tirgu. Nu, nē, tur bija tiešais viss, teiksim, pēc tā pasākuma, kas vinnēja to Zolto Golds. Un, nu, zini, es pateicu, tomēr nē, ja? Jā, tā jau arī Hollywoodā ir dzirdēts ar tie visi kaut kā, nezinu, kas tur
uztais reperis tur savu pirmo dziesmu populāro miljards skatījumu vai ne, un viņš ne centi nedabū beigās, ko tas stulbu. Nu, vienīgais, viņš laboja to slavu to, un tad jau tu nu, kā jā, pats tad, vari kaut ko bīdīt, lai gan tur tā virtuve ir tik tāda liela, ka tur nu, pats it kā saprot nav, kā es Latvijā varu kaut ko pats producēt, tur man tāpat neviens nelaidīs klāt, tā kā, nu, bet tā vai tā, es atkal iešu vēl un nu, tā lenītēm, bez, bez tik liela spara, un ja nē, tad arī nē, nu, te ko, nu, būšu jums tev, saviem, latviešiem pīlāģu Nu, varbūt bišķi Lietuvu un čau. Paliec pie latviešiem. Bet, protams, nav ko tur dzīties, vai ne? Citu kaut kādas Laime dziesmas meklēt. Uzraksti jaunas gada laikā. Dziesmas jau es ļoti daudz samērā rakstu jaunas, bet, nu, redz, mums vairāk tagad ir... Tā vairāk uz hītiem, cik es esmu pamanījis, tā kā... Nu, pēdējā dziesma, teiksim, vairāk ir tāds ar man draudzeni duetā, tas ir kaut kāds, nu, tāds, tas varētu teikt šlāgriskāks tādas ir, jā, tas varbūt tādiem vairāk džekiem meitenēm pēc 30, vai ne? Bet jā, ir arī tāda var atklāt arī noslēpumu, kad būs šogad, kā teiksim, tas ir tās 40 gadi, ko jūs varu pieminējāt man, vai ne? Un 40 gados es gribu arī uzrakstīt vien tādu tīri repā dziesmu, jā. Jā. Aiziet. Jā, tas ir tāds, jā, nu, tieši pazīstami daudz reperu, mēs varētu uztaisīt kaut kādu Varbūt tikai beatu foršu zinu vai kā. Stepu, es zinu Stepu, es esmu fans arī. Zinu Stepu. Nu, tipa, nu, mēs tāds, tāds reperis salīdzinoši populārs, domāju, viņš ļoti labprāt ar tevi kaut ko. Es varu pat mazliet tā, nu, pateikt, kāds būs piedziedājums. Es esmu Sandis Kjops, ko pazīst Latvijā, un pīlāģogas spēriens, kas dzīvo. Tālāk neteikšu, jā. Nu, lai paši domā, teiksim, kādā atskaņā. Niknumā. Nu, domāju tā, jā, tas jau nebūs smukīgs, es pateikšu. Tas ir piedziedājums, jā, bet nu, Es repošu tur, un būtu vajag forši, jā, kaut kāds repers. Reps tev arī piestāvēt, reps tev būtu kaut kas jauns. Es pat nezinu, kas Sandim nepiestāvēt. Tāpat kā viņa krāsainās drēvis, man liekas, ka viņa personība ir ļoti daudz šķautnes. Un, jā, īsmē, mēs pat neesam Sandi auskatām pievērstus uz. Jā, šis... Tas Labs. Ir tas tipa signāls, ka kā, kad beidzās LTV 1, es atceros, ka tas ir tāds signāls. Jā, un arī drēbis man patīk, jā, nu tāds mazliet savādāk ģērbties, nu varbūt nekā, nu var ikdienā, nē. Ikdienā es uz tirgu var aiziet tā kā urla, vai ne? Jā. Bet to tīri, nē, tomēr kā urla, zem, un tas par urlām varu pateikt, jā, nu atvainojot. Mani uz veču nepatīk. Kam viņi patīk, vai ne? Nu, kam urlas patīk, jā. Nu. Man liekas, mums nav daudz urlu klausītāji, tā kā. Mums nav daudz urlu. Es domāju, ka nav, jā. Bet blomži man labāk patīk. Blomži labāk. Es teicu, patīk, jā, viņi nepiepušās. Un, ja piepušās, tad parasti kaut ko jautri, kaut ko uzbrāt virsū. Nē, nu, Urla, tas mums ir tāds sāpīgs projekts, es domāju, visiem latviešiem Latvijā, jā. Kad viņus te sadzina, nu, tanī laikā, kad padomu laikā viņus te veda visus iekšā, jā, un nu jā, nu jā. Tie jaunie urli, kas sadzimuši šeit, nu tas tā, jā. Nu, man, zin, kas man patīk? Jaunie jau ir sakarīgi, man liekas, tie vecie citādāk ir. Da, nē, es domāju. Jaunie ir forši. Grūti pateikt, savai, maz komunicēt. Nu, nē. Maz sanāk, apgrūtīt. Man ir viņiem vairāk vai mazāk, nu, ir kaut kāda kontakta, man pat draugi ir tādi, ja tur kaut kāda tur tirgus bandīt savā laikā bija un tā, jā. Šitā, jā. Cīgas pārdev. Nu, ne jau tie, kas cīgas pārdev, tur kas tirgu arī turēja, jā. Tas vēl bija tie laiki, kad es šito staigāju, jā. Jo. Nu, tur ir tāpat, jā. Nu, ko? Jā. Gribi acī. Jā. Nu, kaut kā tā, jā. Nu, tā ir, jā. Pateicu. Nav ko pielikt, nav ko atņemt. Nu, es vēl vienkārši pateikšu, nu, kā jums, lai izdodas tas viss tālāk, ko jūs darat, veči, lai jums ir forši skandalozi viesi un interesanti, lai ar mieru viņi nāk pie jums, un lai galvenais, lai tas projektiņš, ko jūs darat, izdodas jau, jo jūs esat jauni un ņematies ar to, un man prieks par to, jā, es vienmēr jūs atbalstīšu. Mums pašiem ļoti patīk. Mēs tā noteikti varam novēlēt nākušu 10 gadu laikā ielausties Krievijas tirgu. Jā. Un paldies, jā. Un vienkārši būt tur. Pie Interu busuļu var konsultāciju maņem. Nu, tam ir reāli izdevies to izdarīt, jo, bet redz, viņam tur ir mazliet ir savādāk, viņam tur ir tā, es gribu pats to izdarīt, bet viņam Raimond Pauls tēvs tomēr ļoti daudz tur palīdzējis, nu, mēs visi saprotam, jā, nu, man nav tāda onkuļa, tāda ļoti laba drauga, nu, es kaut kā, cik varēju, nu, tur sakari, tur vai nu ir nauda, vai nu sakari, tur ir, nu, jā, abi divi vispār ideāli, jā, nu, ja tur nav tā, tad
Tikārt, kad tas moka balsi, ja tad tev sanāks tā, ka tev izmantos un Raimunds pēc tam var arī izmest. Raimunds saimā pārdeva abreni krieviem, lai Intek Busult ir iesūtīt, man liekas. Apmēru, jā. Skēma. Jā, labi teiks. Nu, Santa, varbūt kāds novēlējums arī mūsu klausītājiem. Jā, protams. Jā, esam par seju, par jums, vai ne? Jā, nu, teiksim, visiem maniem faniem, kas mani mīl un mani klausās. Nu, arī tiem, kam es nepatīku, protams, es novēlu klausīties manas dziesmas. Ziniet no galvas pīlādžo, ka līdz ko pieceļoties uzreiz, ziniet, vismaz piedziedājumu, nu, visu varbūt nevajag, zin kā, nu, par grūti smadzenē, bet labi. Un sekojiet līdzi Sandim Kjopam, viņš vienmēr būs jauns, un kamēr dzīvos, tikmēr būs foršs vecis, jā. Fuck, jā. Jā, un vienmēr būs tāds, kāds ir, jā, un vienmēr atklāts un paties, jā, un bez šitiem pareizi. Visiem te iedomīgajiem tipiņiem, jā, pareizi. Kas tur daudz citi zvaigznes mums te tēlā. Tāpēc arī tu esi šeit, Sandi, tāpēc arī tu esi šeit. Jā, nu ko, mīlēt mani, mīlēt šos večus, Johaidi, un es jūs mīlu, mani fani! Paldies, klausītāji! Starp citu, paldies mūsu mīļajiem Patreoniem, Didzi, paldies tev, Nauri, paldies tev, Jake Robert! Milzīgs paldies. Nu, ko es vēl domāju, uz atvadām vajag pīlēdžoga? Nu, man liekas, ka vajag. Es esmu buncinieks, es varu plaudēt līdzi. Navai. Beatbox. Navai bijis. Sniegs jau snieg un putinā, manī prieka nav. Dzīvecī tu slutinā, manī augstums skauj. Man visavādāk. Man visi tādāk, es tik pīlā džoga rūktenā. Ai, pīlā džoga rūkti saldā, kādēļ tu paliki? Viena pati ziemas salā un pamastā aizmirstā. Ai, pīlā džoga rūkti saldā. Kādēļ tu palīki? Viena pati ziemas salā aizmirstā. Nu ko? Yeah! Paldies! Wow. Un meklējiet, protams, Meklējiet šos žekus internetā un meklējiet arī mani gan Facebookā, gan manā mājaslapā www.sandiskijops.lv un Face, Face IT un Twitterī un visur.